kā pavadīt janvāru. Šis lielas sveids, kā pavadīt janvāru. Pavadi janvāru dominā, jo izpārdošana ir tagad. Atlaids līdz 70%. Tici man, dominā būs ko darīt. Domina, lai sanāk! Vitautas pēc branžo, pēc trakas, trakas palas arī. Vitautas, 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 zini, Vitautas magnīs, tik citur netabūsi, zini. Kādēļ repos? Repos, jo tas ir... Minītiņiem un sausu dzer, atgosti enerģiju. Mums ar basketbolu ir vairāk kā viena līdzība. Spēlētāji saspēlē neiztikt bez drošības. Pirms spērt pirmo soli, dara apdomāt savu pozīciju un izaicinājumus. Sadarbība nes labākus rezultātus, ja izvēlas uzticamus partnerus. Kurš to spēj sniegt labāk? Ja kombinācijas spēlē pareizi, panākumi nekur neizpaliks. Latvijas basketbola savienību atbalsta. Aizdevums LV. Jubilejas 5. Sezonā Eksi sanāk tirdzniecības centrā Domina Shopping. Raidījumu atbalsta. Esiet sveicināti, dāmas un kungi! Jauns gads un sports sarunu šova Eksi 5. Sezona turpinās. Gadu iesāksim ar ko interesantu. Ja iepriekš pie manas viesojušies bijušie sportisti, tad šodien kāds bijušais sporta funkcionārs. Pačukstēšu basketbols. Tā būs tēma, par kuru runāsim šodien. Nu, Latvijā, diemžēl, visi te ir tik ļoti viens otru pazīst un tā aizspriedumainība par to, ko viens var vai otrs nevar. Un attiecīgi skatīties bieži vien drīzāk caur negatīvo, ko nevar. Traucē mums sasniegt kaut kāds lielāks mērķis, ne tikai basketbolā vispār. Toreiz Kargiņa kungam, kurš līdz tam pa basketbolu neko nezināja vispār. Jā. Bet viņam izdevās viņu ieinteresēt, tur, kā teikt, viņam arī kundze, tomēr tenisista, vai ne, bijusi viņam tā. Un izdevās viņš pat ļoti nopietni izskatīja, ka pārņem to klubu vispār savā paspārnē. Izskatīja variantu, kā SK varētu būt Eirolīgā, mēs bijām ļoti tuvu tam. Ja šis burbulis nebūtu plīsis un ja tas, nu, burtiski, es teiktu tā, pietrūk, es domāju, kaut kāds gads, divi. Jo tas budžets tik audzēts, nepārdomātas ambīcijas var arī ļoti ātri jebkuru procesu novest atpakaļ nulles punktā vai pat mīnus punktā. Tad tu atzīsti, ka bija kaut kāda tāda nepārdomāta lēmuma? Protams, ka bija. Un bija kaut pirmā epizode vai kas, kad viņš uzbrukumā to, ko viņš pēc tam pārreiz darīja jau regulāri, ka viņš pats sev pret vairogu uzmet. Viņš arī kaut uzmet pret vairogu, bet tad viņš neiedankoja. Viņš vienkārši iemeta no apakšas, bet nu tā, ka tur pārliec kaut kam pāri, nu kaut kādu pilnīgi kosmosa epizodi, jo viena no pirmajām bija Ramūns pagriezājis sēdēja pirmajā rindā pagriezni. Viņš ir krievis, nu, pat pisavai, vsio. Aleksandrim Buškevicam bija kaut kāda spāņu kundze. Kundze, jā? Jā, kundze, tieši kundze, gados jau un tāda. Un, nu, tā kā man nācās ar viņu. Viņam, tā bija vienīgā, ko es komunicēju, tā kā, nu, kā raģenti. Nu, kā tu tā komunikācija? Angliski, ka viņa tāda diezgan nopīpēta balss bija, es nezinu pat, kā viņa vizuāli izskatījās. Māri Jučman. Izcēlām tos čempionu kreklus te nodrukātos, jo nu bija 3-1 sērijā, mēs bijām priekšā, nu tā kā diezgan tur tos sēriju kontrolējām, jau varētu pat tā teikt. Un izcēlām, un Ralfs tieši iet garām, un mēs to cilējām tos, es saku, ko darīt, runājāmies ar māri. Tieš Ralfs vienam saku, vinnējām to čempionu, un tad es tik pēc tam uzzināju, ka viņš pēdējā dienu, divas, nu viņam bija Škoda mašīna iedot, kā teikt, viņš bija to mašīnu, jā. Nu, viņš bija tur no klubu uz klubu ar viņu izinājies, tur nu, droši vien es pat negribu iedomāties nu, kādā kondīcijā. Nu jā, bet nu, pēc tūras. Nu, jā, alko remo. Pirmo reizi Eksa studijā ne sportisti. Nu, skaidrs, ka mēs visi esam sportisti un cilvēks, kuru vienmēr satiekot, nu, aicājot, kā tev iet, viņš saka, man vienmēr iet labi. Nu, tas ir bijušais ASK Rīga ģenerāla menedžeris basketbola cilvēks, Girts Kalniņš. Girts, esi sveicināts. Sveiks, paldies, ka uzaicināji. Nu, tā ir, vai ne? Tev satiekot vienmēr, aicājot, kā tev iet, tu atbildi, man iet labi, vai ne?
Bet tā arī ir, nu negribas jau liekuļot, zin kā, nu noteikti jau visu dzīvi nav rožadārs, bet pa lielam, nu ko tur sūdzēties, nu kā teikt. Es vienmēr glāzi redzu pa pusē pilnu, nevis pa pusē tukšu, tā kā. Jā. Labi. Es neslēpšu, ka es tev šeit es aicināju, kā bijušo ASK Rīga ģenerāla menedžeri, jo nu, Rīgā ir tādi pirmie aizmetņi jaunam Rīgas derbijam, nu, potenciālam vai ne, nu, tie aizmetņi, protams, ka šobrīd varbūt ir tādās starta pozīcijās un iesākumā, nu, saistībā ar Rīgas zeļiem un Rīgas VF, viņi ir aizvījuši savu pirmo savstarpējo spēli, tur tas stāsts veidojās, tad es iedomājos, ka nu, būtu interesanti parunāt ar kādu, nu, tāda trekno gadu Rīgas derbija. Tur gan tas Rīgas derbijs ar to Baroni jums varbūt nebija, teiksim tā, līdz galam pilnvērtīgs. Jūs tur Ventspils citāties un tie trīs lielie klubi viņi bija, vai ne? Par to mēs tā būs droši vien raidījuma lielā tēma mums šodien, bet tu un sports, kā tas nākas, kā tas sanāca, jo tu kopumā nāc no tādas sportiskas ģimenes? Jā, nu vēsturiski tā ir sanācis, ka man gan man māte ir viņa spēlējusi tajā leģendārajās TTT komandās kopā ar Uļu tur četreiz laikam Eirolīgu vinējusi un PSRS čempionāts vairākas reizes un man māsita spēlējas Latvijas izlasē jau pēc neatkarības atgūšanas un man arī krusmāte tur mazliet basketbolu paspēlējusi ir un kā teikt tēvs jaunans izlasēs volejbolā bijis sen apakaļ jau. Mm-hmm. Un nu jā, paši mēs arī nu pats, protams, es kā teikt likumsakarīgi nonāca arī pēc tam basketbola, pēc tam, kad bija viss kaut ko citu pamēģinājis arī un tā, un nu, kaut ko jau tur arī paspēlēja nedaudz, gan LBL, gan tur tos 3x3, divreiz pasaules kausā bijām, no Latviju pārstāvējām vēl 90. Gados, un tā kā jā, nu, plus bērni arī tagad aktīva sportiem nodarbojas, droši vien, ka varētu uzskatīt, ka tāda sportiska ģimene paralēli, protams, darbiem un mācībām, loģiski. Cik daudz šobrīd sports ir tavā organismā un tavā ikdienā? Es teiktu, ir pietiekoši ziemā pilnīgi noteikti. Vismaz trīsreiz nedēļā zālītei tur sanāca tā, ka randra biedriņi kopā, kā teikt, sakrituši laiku un tā regulāri satiekamies no rītiem zālēs. Un vasarā... Kādā Andris formā? Labā. Labā, jā? Jo, jā, viss kārtībā. Kā teikt, viņam arī ir viņš treneri noalgot un kā teikt, dzen uz priekšu, tā kā paši brīžiem nesaprotu priekš kam, bet nu beigās jau ir forši, kad tas treniņš beidzās un tā pasmējamies. Bet nē, nu vasarā, protams, vēl sanāk uzspēlēt joprojām. Mm-hmm. Nu, cik nu vairs tā ir spēlēšana, bet nu vismaz piedalīties spēj Latvijas čempionāta futbolā trešajā līgā joprojām, jā, tur tā komanda Traktors mums tāda ir, kas jau pirms daudziem gadiem izveidojās, kur ir daudz bijušie sportisti dažādi, gan tenisisti, gan tur. Jā, tā kā spēlējam un tā kā. Kā jums ir sportiski? Normāli, nu kaut ko uzvaram, kaut kam zaudējam, nu kā teikt, pēdējā neesam. Tas jau ir labi un kā teikt, ņemot vērā, ka vidējais vecums mums noteikti tur ir visaugstākais, tā kā tad es teiktu, ka pat ļoti sekmīgi izskatāmies. Nu skaidrs, ko tu dari šobrīd dzīvē vispār, kā aizrit tavu ikdienā, ar ko tu nodarbojies? Nu man, teiksim tā, joprojām esmu savā daļai iesaistīts gan startup pasaulē, kas gan jau kaut kādi, kas ir izveidotie, gan veidošanās stadijā Latvijā un arī ārzemēs tur vairāk ir. Par basketbolu. Šobrīd tu no tādā aktīvā basketbola es prom jau var teikt vairākus gadus, vai ne? No tāda gan funkcionāra darba, gan no tāda, nu mēs tev kaut kur kā eksperti un apskatnieki paši esam pieaicinājuši ik pa laikam, vai ne? Tur lielo turnīru laikā, kur tu izsaki savu viedokli un neslēpši tavs viedoklis vienmēr ir, teiksim tā, viņš ir interesants, viņš ir pamatots un tādā, nu, viņš ir izsvērts lielā mērā un tas vienmēr ir interesanti. Kāda ir tā tava ar basketbolu tā saistība šobrīd ar lielo basketbolu? Kā tu to vēro? Tu esi vienkārši skatītājs, tu esi kas vairāk? Jā, es teiktu, ka es esmu vienkārši skatītājs, droši vien mazliet, kā teikt, ar varbūt kaut kādu savādāku aci nekā varbūt skatītājs parastais, jo, protams, nu, to esot iekšā basketbolā, nu, jau diezgan visu savu mūžu, nu, vairāk vai mazāk no bērna kājas, nu, tu viņu saproti, redzi un kaut kā nu pamest nevar. Nu ne tikai basketbolu, kopumā sportā jau kā tādā, zin kā, bet nu protams laiks paliek aizvien mazāk, tā kā nu tev selektīvi jāskatās, ko tu vari vairāk kam veltīt laiku un kam teiksim nākās nu noņemt to visu un protams šobrīd kopējais tas apjoms dabīgi samazinājies un tā, bet nu cenšos uzturēt sevi, kā teikt, informatīvā laukā, plus teiksim man sieva ir sākusi
kādu laiku jau darbojās basketbola muzejā, kā teikt, tā kā tur ar viņu arī sanāk pārmīt vārdu dažādus par basketbola vēsturi pārunājam pēdējā laikā šo to, tā kā nu, saglabāju tādu aktīvā līdzjutēja status, plus, teiksim, varbūt reizēm kaut ko nokomentēju, jā, kā tu pats teici. Ko tu redzi šobrīd, kā vienkārši skatītājs, kur virzās kopumā tas Latvijas basketbols kā tāds, tā Latvijas basketbola saimniecība, kur mēs atrodamies, kādas ir tās pozīcijas un kur mēs ejam? Man liekas, ka mums ir tādas divas, nu, viņas ir izveidojušās tādas divas galējības, varbūt, ja tā var teikt, un pa vidi ir tāds diezgan liels tukšums, proti mums ir šobrīd skaidrs, ka tas augšējais gals, īpaši vīriešu basketbolā šobrīd, nu, ir, protams, nu, tas talanta līmenis, kas beidzot ir sakrits vienkopus un kas šobrīd vēl ir gatavi dot rezultātu, nu, mums ir. Jā, beidzot ir arī treneri, mums, kā teikt, pareizā izvēle bijusi, ko, nu, jā, es jau arī vairāk ar gadiem esmu norādījis, ka tā vajadzēja darīt jau ātrāk, bet, nu, okay, varbūt tas ir ārzem treneru virzienā skatīties, jā, protams. Tāpēc, ka kā es vairāk reizes teicu, nu, Latvijā, diemžēl, visi te ir tik ļoti viens otru pazīst un tā aizspriedu mainība par to, ko viens var vai otrs nevar, un attiecīgi skatīties bieži vien drīzāk caur negatīvo, ko nevar, traucē mums sasniegt kaut kāds lielāks mērķis, ne tikai basketbolā vispār, jo tev ir kaut kāda predefinēta uztvere par to, ko kādi katru spēlētāju spēja griezt vai un tu viņu ieliec kaut kādā kastītē un nespēja pasties ārpus tās kastes un skaidrs, kā ārzem treneris atnāk ar savu, kā teikt, neitrālu skatījumu un pasties, cik daudz tagad viņš ir izcēlis no tādiem, kas iepriekš pat izlasē tūmā nebija, nu to pašu Gražulu paņemsim, nezinu, Leimans, nu jebkur, Šķēli, Aigars jau, kurš bija tālu prom jau, vai ne, un vēl vairāk varbūt. Tā kā tas ir tā, bet lūk, tas viens gals ir mums šis augšējais, un otrs skaidrs tas, ka masveidība jaunatnē mums ir ļoti liela, bet tad ir tas vidusposms, jā, kas ir, nu, kā teikt, pēdējie jaunatnes gadi, nu, un tas pārēj profesionālajā, un, teiksim, tas vietējais profesionālais basketbols, nu, kas šobrīd, diemžēl, tur jāatzīst, ka tā bija ļoti liela kļūda no toreiz valdības, kas bija vēl 16. Vai kurā gadā, kad viņi šo nodokļu reformu taisīja, kad Reiznieca Ozola, kad bija finanšu ministra, nu, tad šo situāciju, kad par ziedojumu likumu? Par ziedojumu, jā, kad nu, līdz galam nepārdomāt ieviesa vai mainīja, pareizāk sakot, un līdz ar to tas finansējums, nu, aptrūkās. Ja tas vēl būtu gājis kopā ar to, ka mums būtu kaut kāda vienota izpratne par to, kā kopēja ekonomikas apjoma audzēt, teiksim, valstī, nu, caur šīm reformām, tad tas varbūt nebūtu bijis tik traki, bet tas būtībā tika nogriezts vienā dienā kā ar nazi, un tās sekas, nu, tikai tagad mēs sākam izjust īstenībā, un tas visvairāk tiešām šis ir tas vidējais posms, kas iztrūkst, un reāli šobrīd klubim Latvijā, nu, nevis dzīvo, bet, nu, pa lielam cenšās izdzīvot, mokās, un tā kā, nu, un par sieviešu basketbolu vispār, teiksim, nu, tur ir bēdi ielēja šajā ziņā, teiksim, atkal, tā kā labi, ka, protams, ka meitenēm ir iespēja braukt uz Ameriku studēt, un iegūt izglītību, un pēc tam arī labākās dabīgi tiek kaut kur spēlēt Eiropā, un tā, bet, nu, kopumā, jā, nu, tas ir tas lielais pārrāvums, kas ir šobrīd izveidojis, nezinu, kā viņi īstermiņā pagaidām atrisināt, jā. Nu jā, es gatavoties ar raidījumam to laiku, kad ASK Rīga startēja Latvijas čempionātu, un tas čempionāts arī viņš bija tāds, nu, krietni pilnvērtīgāks. 11 komandas tur čempionātā atceries bija, vai ne, un tur un divīzijas tur bija, un grupas, un kas tik tur nebija. Un šobrīd, ja mēs redzam, ka mēs tādu vietējo čempionātu būtībā ar esam, nu, savā ziņā. Nu, negribētu teikt pazaudējuši, bet, nu, kopā ar Igauņiem, vai ne, tur kaut kas noteikti. Bet tagad tu teici, tā drīzāk ir tāda izdzīvošana, nevis pilnvērtīga pastāvēšana. Nu jā, nu, redzi, man liekas jau, ka vispār Baltijas valstīm, nu, lai man piedod lietuvieši, kur vienmēr sevi ļoti augstās domās turējuši, ir tieši basketbola jomā, bet es runāju šobrīd vispār par sportu. Pamatot, jā, bet jebkurā gadījumā, nu, manuprāt, Baltijas līgas projekts normāls, kur piedalītos visu komandu, ir daudz jēdzīgās, likumsakarīgās. Tā laika Baltijas basketbola līga, kā bija tas formāts? Nu, jā, nu, piemēram, paņemsim kaut vai tajā gadā, nu, kad tiek kaut kāds 6. 7. Gada sezona, kad bija Baltijas līga, nu, tā bija divas Eirolīgas komandas, tev bija 1, 2, 3, 4 Eirokausa komandas, un vēl dažas, vēl trešā Eiropas. Tur bija kaut kādas 8, 9, kas spēlēja. Ļoti interesants komandas. Jā,
Nu, lūk, un tā konkurence arī bija pietiekami ok. Un es domāju, nu, nepavēlt arī futbols, jo par to es sācis runāt par šo Baltijas līgu. Nepavēlt jau ir Latvijas-Igaunijas basketbola līga. Ja? Nu, tas ir kaut kāds veids, kā to tirgu paplašināt, kā radīt kaut kādu varbūt nopietnāku sponsoru interesi. Un jā, nu, galvenais ir vidē, tu nevar līdzekļus piesaistīt, nu, tu nevar, nu, diemžēl, nu, mūsdienās tie budžeti aug ļoti lielā ātrumā Eiropā, un, nu, ja tu gribi konkurēt, tev ir jāmēģina augt līdzi, jo, nu, nav nopietni ar tiem budžetiem, kas ir Latvijā, nu, teiksim, tā ir tiešām izdzīvošana, arī tāds vefs, nu, it kā spēlē Čempionu līgā katru gadu, ja, bet, nu, arī... Nu jā, bet ja mēs budžetiem runājam no VF-am, no cepuri nosīņi, no privātiem sponsoriem spēja savākt 1,7 miljonus budžetu, nu tas ir manā skatījumā mūsdienu apstāvjos nu fenomenāls. Nu, es pilnīgi piekrītu, es vairāk par to, ka arī ar tiem 1,7, nu, teiksim tā, gribās jau skatītājiem tās uzvaras. Protams. Un dabīgi, nu tu vari vienu gadu, tev varbūt paveicās notrāpīt ar to sastāvu komplektāciju, un ka tur viss sastājas savās vietās, ārzemnieki īsti atrodas, paveicās, kaut kā paveicās, jā, nu kaut kāda ķīmija nostrādā labāk un tā, bet nu Nu, tu tur nevar prasīt, lai arī tie paši treneri būtu kaut kādi, nezinu, katru gadu tāds brīnums, teiksim, radīt līdz ar to. Tā ir vēl viena problēma tā, ka tev no tā turpinātība. Nu, proti, vienu gadu tu izšauji, un tu it kā uz tā viļņa tu varētu audzēt tālāk. Bet, diemžēl, tev tas, nenākot, jau saku, atkal atkritiens atpakaļ. Un kamēr tu no tā atkritiena tiec ārā, atkal jau visa šie lielie klubi, jau vispār tas lielais klubu basketbols ir aizgājis varbūt vēl kādu soli jau tālāk uz priekšu, un tev viņus vēl grūtāk paliek noķert. Tā kā, Tā kā, jā, nu tas tā problēma ar to, ka... Kā tu redzi tos problēmas risinājumu? Tu jau teici, ka tev nav tāda vienas receptes, bet nu, kā tu redzi to visu kopējo? Tu jau pieminēji to ziedojumu likumu izmaiņas vai ne? To kopējo, tu jāsaka, finansiālo ekonomiku, kā viņa attīstās vai pareizi, saku, tur stagnē vai neattīstās, ja? Nē, nu šobrīd man nav pilnīgi skaidrs, uz kuriem... Kāds ir valsts, teiksim, tas nodefinētais virziens, kurā mēs virzamies, ko mēs gribam panākt pēc 5, pēc 10 gadiem, kur mēs gribam būt, kāda ir mūsu, teiksim, es nerunāšu par tiem murgiem, ko regulāri tur, nezinu, investīcija attīstības aģentūras vai ekonomikas ministrijas tur performē, ka Latvija tur tāda, Latvija šitāda, tur vēl kaut kas, ja, bet, nu, kopumā nav skaidrība, kur virzīties, nu, tāda pilnīgi skaidra, un tam jau apakšā ir pakārtot arī šī sporta problemātika. Nu, protams, ja tu neaudzēsi kopējo ekonomikas masu, ja tev nebūs vairāk nomaksāt nodokļu, nebūs vairāk darbvietas, nebūs sekmīgāk uzņēmumu, kur, teiksim, būs eksportspējīgā, kuri būs spējīgi, kā teikt, atnest naudu valstī uz šejien, nevis atdot projām, ja? Nu, tev nebūs arī iespēja ne sportam, ne arī tā pašai kultūrai, ne tur mākslē, nekam, nu tev nebūs, nu tā Tas ir savienoto trauku princips un nu, likumsakarība. Nu, ja tev, jo nu, valsts tev nevarēs visu nodrošināt šī gadījumā. Ja tev skaidrs, ka valstī pamatfunkcijas ir rūpēties par kaut kādu masveidību, kas primāri ietver jauniešu, teiksim, bērns un jauniešu, ja, un iespējams kaut kādām pašvaldībām, vēl jau vairāk mazajām pašvaldībām un kaut kādām varbūt pat, teiksim, tādos reģionos, kas ir, nu, nav tik attīstīti Latvijā, teiksim, tur austrum mūsu robežas pusē un vēl kaut kur palīdzēt. Ja? Tā kā, protams, ka lielā sporta sasnieguma dabīgi ir pārsvarā uz privāto pleciem, nu dabīgi tur varbūt kaut kādas piešprices nelielas no pašvaldībām, bet kopumā tas ir privāts iniciatīvs. Un ja tev nebūs šo uzņēmē, ja tev nebūs šie uzņēmumi, ja tev nebūs šī izaugsme, šie ieņēmumi, Nu, tad mēs arī tā lēnā garā turpināsim mīņāties. Nu, kaut kur jau mēs mazliet virzamies uz priekšu, bet nu, gribētos, protams, lai tas notiek ātrāk. Nu, kaut vai tad vismaz vienā divos sporta veidos. Mm-hmm. Par valsts naudu jau pieminēju, un arī arvien vairāk to diskusiju ir par to valsts naudu sportā pašvaldības. Jā, nu, ja mēs runājam konkrēti par ASK Rīga laiku, tad tur bija arī aizsardzības ministrijas finansējums, atceries. Nu, tur bija trīs dibinātāji galvenie, kas divi, un pēc tam pievienojas trešais bija Rīgas dome, aizsardzības ministrija un Pareks banka. Jā. Tad ienāca kā trešais iekšā pēc pirmā pusgada. Jā. Tā kā, jā, bija tas, tas modelis, tā laika modelis, viņš bija pareizs, jo, nu, kaut vai skatāmies ASK projektu, kāpēc tu varētu aicinājis, lai pašķetinātu tos laikus, vai ne? Nu, tā jau arī savā ziņā bija tāda anomālija, teiksim tā, nu, divi ļoti spēcīgi klubi Rīgā un vēl viens Ventspilī, ar es tik gribētu teikt, tam laikam neadekvātiem budžetiem, varētu teikt, vai ne? Ka mums visa lielākā daļa izlases spēlētāji tas spēlē, vai ne? Un tā bija anomālija. Es domāju, tā bija vienkārši laikmeta nodeva tam laika nogrieznim, kādā atradās
nu, nerunāšu plašāk, kāda atradās Latvija toreiz. Nu, šis kopējais globālais, teiksim, burbuls, jā, kas tika pūsts. Nu, arī Latvija, protams, pūtās tam līdzi. Un, nu, es gribēju teikt, ka visdrīzāk tā bija likumsakarība vienkārši, ka protams, ka basketbols bija tāds nu, no sporta veidiem, kas tāds vissaprotamāks bija un ar vislielākajām, sanākajām tradīcijām. Jā, nu, bet tā visdrīzāk bija anomālija. Mm-hmm. Kāpēc tā anomālija neilgi ilgāku laiku? Tā, tie atkal bija tie apkārtēji apstākļi vienkārši. Un tas burbuls? Nu, viens tas, ka noteikti jā, burbuls plīsa, jo skaidrs tas, ka ja to gan nezinu, ja Pareks banka būtu palikusi tādā formātā, kā viņa bija, tur tiešām bija toreiz Kargiņa kungam, kurš līdz tam pa basketbolu neko nezināja vispār. Jā. Bet viņam izdevās viņu ieinteresēt, tur, kā teikt, viņam arī kundze, tomēr tenisiste, vai ne, bijusi un tā. Un izdevās, viņš pat ļoti nopietni izskatīja, ka pārņem to klubu vispār savā paspārnē. Kā viņš izlītojās tajos trijos, četros gados basketbolā? Tur nebija trīs gadi, tur pat bija mazāk. Pat mazāk, divi laikam. Divi gadi laikam bija. Tur bija interesanti, ka... Sākumā bija kaut kāda pilnīgi dumēja jautājums, atceros, ko interviju gatavojies lasīju, kad viņš bija prasījis, cik maksā Kobe Bryants un cik Kobe Bryantam ir alga. Nē, nu bija kā, nu jā, protams, ka viņš ienāca iekšā, tad loģiski, ka viņš pats jau ikdienā tur nepiedalījās, tā kā teikt, valdes procesos nu, vēl, bet nu šad tad manā viņa tur sarunas bija, vai ne, par dažādiem vārdiem, plus uz mačiem viņš nāca, dabīgi, tā, ka mēs izcīnījām čempionu titulu, tad, protams, viņš atnāca ar to lielo šampāniešu pudeli un tā, un arēnā un pēc tam tad tur kopā pasvinēja un tā, bet nu tad loģiski, kad, protams, viņš ar kādu brīdi tā kā iedegās mazliet vairāk un tad loģiski, nu viņš nu pastāst vēl par basketbolu, tad tur mēs reizēm pacerīgi pastaigājām, tad viņš, jā, viņš arī papsiņš, nu bet lai saprast vispār, ko nozīmē izmaksas. Yeah. Nu salīdzinām, teiksim, kādas ir, nu mums, kādas ir Eiropā, un es saku, nu tādas ir Eiropā, tādas ir Eirolīgā, nu Žalgirim tik tur, tas ir tik tādi budžeti tur. Aha, viņš saka, nu labi, kas NBA ir? Yeah. Es saku, nu NBA tā, es saku, bet tā ir pavisam cita republika, tur slēgta līga, tur viss tas. Viņš saka, nu labi, nu tad gluži likam, viņš saka, no kuri tur ir dārgākie spēlētāji? Yeah. Es saku, nu tur Kobe Bryants, tad nu cik tā viņam ir alga? Es saku, nu tur laikam bija 25 miljoni tajā, es vairs neatceros, bet nu, tā, nu skaidrs. Nu tā, viņš mēģināja tā kā izzināt un saprast, teiksim, kas tas viss. Bet viņš progresēja tādā? Jā. Nu, bija ok, es saku, tā kā žēl, tādā ziņā, es jau tanī brīdī jau biju tur arī jau tā kā ar vienu kāju ārā no ASK, jau tur, nu tas jau tā kā uz otro pusi, ka gāja, 8. gadā. Yeah. Bet es zinu, ka vēl mēs paspējām atvest jā, laikam to Eiropas, visa Eirolīga te nedēļa dzīvoja, viss office bija viesnīcā Latvija un, mm-hmm. un Eiropas basketbola 50 gadu atklāšanas spēle notika Rīgā, tā pati spēle, kas bija fināls pirms 50 gadiem ASK pret Lukoil Akademiku. Bulgārijas un tad es sabraucu visi un tad tā pilna arēna bija tur tā godināšana notika un Eirolīga tad bija un tad pilnīgi nopietni izskatīja variantu kā es kā varētu būt Eirolīgā mēs bijām ļoti tūtam ja šis burbuls nebūtu plīsis un ja tas nu burtiski es teiktu tā pietrūk es domāju kaut kāds gads divi jo tas budžets tika audzēts bet tas jau bija pēc manis kad tas lēciens notika lielāks droši vien nekā varēja apēst un tad loģiski tur viss plīsa tad nu jā beidzās, diemžēl, bet nu, ne jau tikai ASK, tur jau arī pārējie, tad visi aizgāja uz leju, tā kā vienkārši ASK bija skaļākais. Tāpēc, labi, atgriežamies pie valsts naudas sportā un, teiksim, tādā klubu basketbolā. Tas ir normāli? Tā būtu jābūt? Es domāju, ka nē, tagadējām acīm skatoties, bet, jo, teiksim tā, protams, varbūt dziļi sirdī katrs gribētu, lai valsts kaut kā piedalītos un to darītu, bet tad atkal pacelsies vienmēr jautājums, nu kāpēc tieši šim sporta veidam vai kāpēc tieši šim klubam vai kā un tad tev tad atkal nonāks tajā laikā, kad aizsardzības ministrijas finansējums bija arī citos sporta veidos, atceros individuālais sporta veidu. Bija arī rokas bumba bija, jā, bija tur individuāli. Nebija tikai basketbols, skaidrs, ka basketbolam tas pīrāk no tā pīrāk tika laikam jau visvairāk, vai ne? Jā, nenoliedzam. Jā. Bet kopumā es domāju, tas nav pareizi. Es domāju, ka valstī drīzāk ir jāstimulē, kā es atkārtošos atkal šo ekonomikas kopējā izaugsme, kaut kādu vīziju jāliek par to, lai šeit vēlētos attīstīties, lai attīstītos uzņēmējdarbību, lai vēlētos braukt šeit cilvēki arī, kas arī kaut vai no ārpuses vēlās šeit attīstīt uzņēmējdarbību, audzēt mūsu uzņēmumu kapacitāti, izmērus, eksportspēju, jā, tā kā
Un tad arī to sportam varētu atvēlēt, jo patiesībā ir jau daudz privātie uzņēmēji, kas labprāt to darītu, bet nu, zin kā, tev vienmēr tās prioritātes jāliek tādā secībā, kā, nu, ka tev primārais ir par uzņēmumu jādomā un ja paliek pāri, tad tu var veltīt, teiksim, vai ne, kaut kādiem saviem hobijiem, tā kā nu, tas būtu tas novēlējums, kaut kā beidzot saprast, kas ir tie virzieni, kaut kādu nodefinēt, lai prioritātes, vai prioritātes valstī un tad attiecīgi pēc tam, protams, arī noteikti kaut kādas prioritātes, teiksim, varbūt tie pašā sportā, nu, vai kultūrā vēl kaut kur. Kaut gan, nu, es pateikšu, varbūt daudziem tas kultūras cilvēki var nepatīk, bet, nu, manuprāt, Latvijā kultūra ir diezgan dāsni finansēta, ja ne pat nedaudz pārfinansēta reizēm. Un pret to atdev kādu varbūt tiek sniegt, tā kā, bet nu, skaidrs, ja viņi to ir izcīnījuši, nu, maleši, nu. Lauģi, ir tā, kāda nospieduma atstāja? Tā tie, nu var teikt, treknie gadi, mēs to varam tā droši dēvēt, es domāju, tā tie laiki. Kādu pēdu viņi ir atstājuši Latvijas basketbolā kopumā un tā atskatoties, nu nevēl arī mēs atceramies un tu esi uzaicināts, ja, nu tas liecina par to, ka tos laikus mēs atceramies, vai ne? Un pilno arēnu un tās visas medijos, kas gāja vaļā, tur viss tā savstarpējā konkurence un ņemšanās, nu tas viss bija interesanti, vai ne? Bet kāds ir tas nospiedums un kāda ir tā laika pēda? Es par to es domāju, es arī beigu daudz, jo man apmēram šādu veidu jautājumu ik brīdī nu paceļās, ka tur pa tiem laikiem atcerās. Es teiktu tā, man liekas, diezgan īsā laikā, nu dažu gadu laikā parādīja to, ka to basketbola līmeni var pacelt ļoti augstā, ļoti ātri var pacelt viņu, ja tev ir finanses. Nu, es pat teiktu, jā, kad es savā ziņā par to ASK, es arī tādu startup pat savā laikā domāju arī, ka nu, viņš tāds parādījās, it kā iesākās viss labi, nu tad, nu kā teikt, lielākā daļa startup jau neizdzīvo, vai ne? Un nu viņš sadega, jā, tā kā tāda komēta ātri varbūt. Bet nospiedums tāds, jā, ka pierādīja, ka var, bet pierādīja arī to, ka daži neprātīgi lēmumi vai kaut kādas, teiksim, tādas nepārdomātas ambīcijas var arī ļoti ātri jebkuru procesu novest atpakaļ nulles punktā vai pat mīnus punktā. Tad tu atzīsti, ka bija kaut kāda tāda nepārdomāta protams, lēmuma? Jā, protams, ka bija. Kas te bija pa lēmumu? Nu, tagad jau skaidrs, ka noilgums kaut kāds tam pasākumam ir. Es tā padomāju, 18 gadi jau reāli no ASK dibināšanas. Jā. Jā. Tad 19. jau sākās. Jā. No atjaunošanas pareizāk sakot. Jā. Nu, daudz jau kas izplēnējis ir tā, nu, nav jau tāda viena lieta, ko tur varētu izcelt, nu ka lūk, saka šis divas, bija tas, saka trīs. Nu, bija nu tas, ka droši vien ka nebija līdz galam saskaņas menedžmenta un teiksim valdes tur atsevišķu locekļu starpā, nu jā, nu tad kopē vīzija. Par kopējo vīziju, par to, ko nozīmē, teiksim, nu kas piemēram šobrīd labi tādā, piemēram, tādā FA ir pareizi nostādīts jautājums. Nu, ir, teiksim, kluba īpašnieki vai, teiksim, akcionāri, kur rūpējās par budžetu, un ir kluba menedžments, kas atbild par tehnisku savākumu, kas ir algot darbinieki, kuriem nav to jānodarbojās. Nu, tanī laikā tā izpratne tikai veidojās par to, ka likās, ka menedžmentam jābūt arī tiem pašiem, kas vāc naudu, un tā. Nu, tad tur, pēc tam, sākās strīdi, nu, bet ja menedžments vāc naudu, tad priekš kam ir vajadzīgi akcionāri, priekš kam tur, laikam, pēc visu tā, kad beidzās uz Gunša Šenkops, laikam, tev arī pārmeti, ja, ka tu tur neesi kā ģenerālmenedžeris piesaistīts naudu. Tad, laikam, tas jautājums, vai tev kā ģenerālmenedžerim ir jārūpējas par to naudas piesaistu, vai ne? Nu, es joprojām uzskatu, ka nē. Nu, tā reka Vefs arī to pierāda. Nu, Gats Jahovičs, manuprāt, nu, neskrēda apkārt, un viņam ir ikdienas pienākumi, kas ir uzticēt gan basketbolu, gan pārējās jomās. Tā kā nē, vai Ventspilī, teiksim, nu, Ralfs Plēnicis, jā, līdz visam tā uzskata, ka nevajag, bet tas jau nebija vienīgais, nu, tur bija vēl vairāk, teiksim, jautājumu, tā skaitā par nu, teiksim, nu, tam pašam Butautam bija ļoti lielas ambīcijas, ko nevar pārmest, nu, skaidrs, ka jebkuram trenerim gribas kaut ko vairāk sasniegt un straujāk un ātrāk un labāk, un dabīgi, ka viņš tur izdarīs spiedienu, ka, nu, dažādos jomās, nu vēl spēlētājs vai vēl budžets vai vēl kaut ko, ja, nu kas ir normāli, nu jā, bet nu teiksim tā, pietrūka varbūt tāda veselīga balanse starp regulāra veselīga balanse starp vēlmēm un iespējām. Tā laikam būtu, tas būtu tāds galvenais. Tāds varbūt arī ilgtermiņa kaut kāds domāšanas. Jā, un ilgtermiņa domāšanas, jā, tieši ilgtermiņā. Jā, es teiktu tā, veselīgā balanse pietrūka un ļoti daudz emocijas tur bija no visām pusēm. Nu arī no manas tā skaitā. Tā kā
Kas ir tā, pievēršoties jau tajai otrajai raidījuma daļai, mēs aizdosimies tuņu reklāmas pauzītē, bet vēl pēdējais jautājums pirmajā raidījuma daļā. Kas ir tā tāda spilgtākā atmiņa, atziņa vai kaut kādas, teiksim, tas, nu, kas ir palicis tavā prātā kopš tiem laikiem? Kas varbūt tāds zīmoks, kas iedeva varbūt tev kaut kādu cilvēkam vai kā personībai? Vai ir kaut kas tāda viena lieta? Nē, nu man jau personīgi patīk. Man jau tajā laikā bija rēķina. Kuram nepatīk 20, 25, 26, 27 gadi, vai ne? Un kad tu nonāc, nu, teiksim, tādā vidē, kur tev apkārt ir šāda kalibra cilvēki, gan tur bankas prezidents vai tur ministri vai, teiksim, Rīgas mērs. Domas vadība, jā. Jā, un nu, tā jau bija kolosāla pieredze, kā starp viņiem tur izžonglēt, izmanevrēt un tā. Plus, teiksim, nu, Būtauc, es viņu joprojām ļoti cienu. Nestos, ka mums ar viņu bija, nu, strīdi, bija ojojoj, nu, kā teikt, pat daudziem jautājumiem, vai ne, un tā. Es ļoti novērtēju, teiksim, to, ka viņš to lietuviešu dabu parādīja, teiksim, kāda viņa ir, kāpēc, un tas arī ir iemesls, kāpēc leišiem bieži vien izdodas basketbolā uzvarēt tur, kur viņiem varbūt pat nepienāktos uzvarēt, bet viņi tieši tādā veidā arī to ar to savu nenormālo apņēmību un kaut kā tādu. Nu, kas viņam ir tā spilgtākā rakstura īpašība? Tā ir kaut kā tā stūrgalvība tāda vai ne? Ne, tad stūrgalvība un pārliecība, ka viņš ir labākais jebkurā situācijā. Aha, nu tādu, nu, kad ne, un kad tas, ka tas nevis, un ka galvu viņš sienā, ja, jā, nekad nevis, ka man apspēlē, bet nu kad vienkārši vai nu tur nepamien, kas nē, nu kaut kā stulbi sanāca, bet nu, bet nekas, nu, nākamreiz. Principā, nu mēs jau bijām vinnējuši. Nu, es varbūt nedaudz pārspīlēju, bet nu, katrā ziņā, nu, man ļoti Ramūns patīk, jo projām man, nu, ka teiksim, gan neesmu kādu laiku jau sen saticis viņu, bet zinu, ka viņam visi ir labi dzīvē, tā kā lai viņam veicās un zinu, kā, tagad jau ar smaidu var atcerēties, teiksim, to, kas tad likās, kā es teicu, pa daudz emocijas bija visās pusēs. Teiksim, tā es pieļauju katram savas kļūdas, noteikti, kāds katrs ir pārvērtējis un saprats. Es tā skaitā es ļoti daudz ko pārdomājis un tas man dzīvē noteikti tālāk ir daudz kur palīdzējis, noderējis un kā teikt, sports jau norūda visos jomās, vai tu esi gan kā sportists, gan arī vietas otrā pusē, tā kā tur tie pavērsieni un kaut kādi tie situāciju mainīgums un tā bieži vien ir pat daudz straujāks nekā varbūt tev parasti dzīvē, kur tev varbūt, nezinu, darbdiena no 9 līdz 5 un bieži vien viņi paiet, nu, diezgan monotoni varbūt. Mēs laikam varam teikt, ka tā bija tāda laba mācības stunda tev arī tālākajā dzīvē. Man personīgi tā bija ļoti laba mācības stunda. Jā, ir lietas, ko es noteikti tagadējo prātu būtu darījis savādāk, bet ir lietas, ko es nebūtu darījis savādāk. Ko tu būtu darījis savādāk? Es būtu bijis varbūt, nu, pilnīgi noteikti politkorektāks. Kā es teicu, šīs attiecības būtu noteikti būvējis mazliet savādāk. Nevis tā ļoti straight forward. Tas tavs jaunības trakums kaut kāds savā ziņā? Jā, tāds maksimāls, bet no otras puses sakal, bez tāda maksimālisma jaunības varbūt nebūtu izdevies sasniegt tik īsā laikā. To viss tā kā tas sakal ir balansā, tur jāskatās. Tā kā nē, nu, es esmu ļoti pateicīgs, ka tas laiks bija. Mm-hmm. Tas man kā personībai, kā izaugsmē ļoti daudz ko deva. Plus, teiksim, arī tā saskars, tur, teiksim, redzēja, ka tā Eurolīga, tur arī bija jau tikai vēl veidošanās tādā stadijā, ne tā kā jau šobrīd viņi ir, un teiksim, ar tiem ārzem partneriem, kā mēs tur darbojāmies un viss tas, un vēl jau tas internets nebija tik attīstīts viss, tā kā bija jāmeklē dažādi izaicinājumi, ļoti laba komanda man ASK bija, to es super bija nolas, nu, kā teikt, bija izdevies savākt, kur pēc tam bija gan basketbola savienībā daudz, pēc tam strādāja ilgus gadus, gan vēl citos, man liekas, klubos arī vēl bija, tā kā, nu, man kopumā tikai pozitīvas atmiņas. Mm-hmm. Nu, ko, ģir, tie vēl, kam nedaudz elpa reklāmas pauzē un iedodam arī mūsu skatītājiem iespēju, kā saka, aizskat, varbūt uztaisīt kādu tē, kafiju vai ielikt kādu atspirtinošu dzērienu. Tad otrajā raidījuma daļā mēs griežam šeit Domina Shopping tēmu ratu un zem katra no mūsu atbalstītāja logo ir paslēpts kāds atslēgas vārds un tad mēs to ASK Rīga tā laika, nu, es gribētu nebaidīšos šī vārda trek no gada laiku, arī paturpināsim jau nedaudz konkrētākām tēmām un lietām. Skaisti dzīvot neaizlieksi. Nāc uz Domino un baudi modi Baltijā jaunākajā Peek & Cloppenburg. Domina, lai sanāk. Vitautas pēc branžo, pēc trakas palas arī Vitautas Zini, Vitautas magnīs, tik citur netabūsi, zini Kādēļ repos? Repos? Jo tas ir... Minītiņiem un sausu dzer Atgūsti enerģiju
Mums ar basketbolu ir vairāk kā viena līdzība. Spēlētāji saspēlē neiztikt bez drošības. Pirms spērt pirmo soli, dara apdomāt savu pozīciju un izaicinājumus. Sadarbība nes labākus rezultātus, ja izvēlas uzticamus partnerus. Kurš to spēj sniegt labāk? Ja kombinācijas spēlē pareizi, panākumi nekur neizpaliks. Latvijas basketbola savienība atbalsta. Aizdevums LV. Jubilejas 5. Sezonā Eksi sanāk tirdzniecības centrā Domina Shopping. Raidījumu atbalsta. Ierasti ar Ford Energy atgriežamies šeit Domina Shopping telpās. Ar mani joprojām kopā Girts Kalniņš, bijušais ASK Rīga kluba ģenerāla menedžers un basketbola cilvēks. Es gribētu teikt, Girts, joprojām. Kā jau tu teici, tu esi it kā vienkārši skatītājs, tāpat laikā skatītājs ar tādu lielāku sapratni par lietām, varbūt arī tajā politiskajā virtuvē, vairāk zini tajā basketbola politiskajā virtuvē. Līdz ar to tu tam sportam tomēr, lai kā mums gribētu teikt, tu esi skatītājs, tu tomēr sako krietni dziļāk. Tas, ko mēs darām otrajā raidījuma daļā, tad griežam mūsu Domina Shopping šīs sezonas tēmu ratu. Un, tur visdažādākie atslēgas vārdi, mūsu atbalstītāja logo ir paslēpta. Es ļauju tev pašam griezt savu laimi, jo es neslēpšu, ka šeit pazaudēt tu neko nevaru, starp citu, kā tev ir azartspēlēm. Rulete, tā ļoti, nē, īpaši nepatīk. Nu, varbūt ratu reizi, ka, nezinu, kaut kādu... Ja garām, nu nē, es pat nezinu, kad es kazinājos pēdējo reizi bijis, jā. Nu tad aiziet griez pats savu laimi un šo to var arī iegūt un pazaudēt neko nevar gan. Jā. Tā ir labās. Nu lūk, ar kārtīgu enerģiju to arī iegriez pirmo griezienu šeit un nu, skatīsimies, kas tad mums izkritīs pēc tavu pirmā grieziena. Un ja mums izkrīt viens un tas pats, mēs ejam pulkstenī rādītāju virzienā un skatāmies, kas mums iet tālāk. Ko dāvanām tu aizēji garām, TV4. TV4 uzgriežas mūsu TV partneris, tad raidījums, kurā mēs tiekam atrādīti. Un, kā mēs zinām, tad sportscenas.com, arī visas populārākās audio platformas, tāpat arī YouTube mūsu raidījums ir skatāms. Vienkārši arī skatītāja zināšanai. Jā, un TV4 mums piedāvā atslēgas vārdu ASK Rīga personības. Nu, tas ir pavisam vienkārši tev saucu cilvēku vārdu uzvārdu, un tu iedod tādu pirmo asociāciju, varbūt nedaudz paraksturo, varbūt kāda spilgta atmiņa, atziņa vai nu, kas tev izkrīt. Nu, Kertis Smiličs, laikam jau cilvēks un spēlētājs, kurš tādos cilvēku prātos ir palicis viss spilgtāk tajā ASK Rīga. Spilgta spēlētājs, skatītāja mīlulis. Izdzirdot viņu vārdu uzvārdu, kas ir tāda pirmā asociācija, kas tev nāk? Kertis pirmā, nu tā spilgtākais, kas ir, es atceros, kā viņš savu pirmo pārbaudes spēli nospēlēja. Jo, principā tā, mums reāli bija problēma saspēles vadītāja pozīcijā. Būtautam ļoti nu, objektīvi nederēja šis Rodnijs Bilaps, kas bija ļoti maz auguma un tā, un lai šiem vispār patīk liels saspēles vadītāji. Džonsī Bilaps, jaunākais brālis. Jā, un tad viņš, nu, mēs tur beigās kaut kā izdevās, kā teikt, ar viņu vienoties, kad mēs neturpinām sadarbību. Mm-hmm. Bet pirms tas notika, tad Ramūns bija, jo Miliģi tiešām tas bija Ramūna paša pirksts, ka viņš viņu atrada, jo viņš sazinājās ar vienu no horvātu laikam aģentiem, saka, ka viņam vajag, un tad viņš teica, nu man ir viens čalis, kurš īstenībā viņam cena ir divreiz vairāk un tā viņš man saka, cena tur bija tik un tik, es saku, tik daudz mēs nevaram maksāt, nu mēs varam. Viņa prasīja, man liekas, 16 tūkstoši mēnesī, un beigās mēs vienojāmies vai pa 8, vai pa 9, es tagad neatceros. Jā, uz pusi. Jā. Bet, nu tad tur Ramūns viņam iestāstīja, ka te viņš būs galvenais un viņam būs tas exposure, reku Baltijas līga, tur Eiropas kausi un tā viss un pa Latvijas čempionu cīnīsimies. Un viņš atnāca pirmā spēle, bija Daugavas sporta namā pārbaudes. Un pirmā epizode bija, tā, vēl nebija neparakstīts nekas, bija viņš atbraucis uz pārbaudes laiku. Kā teikt, nu, vienā divas spēles, laikam es vairs neatceros, bet nu, bija. Un bija kaut pirmā epizode vai kas, kad viņš uzbrukumā to, ko viņš pēc tam pārsreiz darīja jau regulāri, ka viņš pats sev pret vairogu uzmet. Viņš arī kaut uzmet pret vairogu, bet tad viņš neiedankoja, viņš vienkārši iemeta no apakšas, bet nu, tā, ka tur pārliec kaut kam pāri, nu, kaut kādu pilnīgi kosmosa epizode, jo viena no pirmajām bija, un Ramūns pagriezās, sēdēja pirmajā rindā, pagriezās.
Viņš ir krievis, nu pat pisavai, всё. Pēc tās epizodes. Jā, pēc tās epizodes, viss. Viņš uzreiz tagad, es saku, nu pagaļ, ļauj puslaik noskatīties un tā. Un tad jā, tā kā tā spilgtā kā, un protams, un tas, ka viņš tur pēc tam notra tā, ka viņš, nu kas tev Bumari iedeva, ka viņš pret Lietuvas Rītas toreiz, kas bija nu, Reilīgas komanda un Grobs tur spēlēja un ka viņš to pēdējā sekunžu metienu iemet un mēs vinējām Rītas, un tad kad tur pacēla arēna augšā un vispār un no tā brīža, tad tur skatītājiem viss aizgāja, tur vienkārši debesīs tas apmeklējums, jā, un tā interese. Par to skatītāju apmeklējumu ātri pieskaramies. Tas fenomens tā laika. Kāpēc skatītājs toreiz nāca? Pirmkārt, ja kā es teicu, nu noteikti bija tas skatāms basīts kā tāds. Kvalitāte. Kvalitāte bija tā konkurence, protams. Gan vietējā, nu gan Latvijas čempionātā, gan Baltijas līga, gan Eiropas kausa, bet otrs, kas mēs arī tur atkal man jāsaka super, kā mums ar arēnu bija ļoti laba sadarbība, jo mēs bijām tā kā pat nu tā kā viņi arī mūs uzskatīja tā kā savu tā kā bāzes komandu un tur pat beigās pat vēl godīgi sakot pat tā kā es kā jau tur Juka Brukta viņi pat palīdzēja tur finansiāli mazliet piestutēt, nu lai vismaz sezonu pabeigtu un tā. Tā kā mēs tur ar viņiem ilgi sēdējām, domājām, kā to biļešu politiku veidot un kā vispār teiksim šīs te lietas darīt un tos tiem marketingiem, jo mums tur bija skaidrs, kā darīt visu. Kā... Arēna tikko būtībā laikam... Nu, viņi bija sestā gadā pasaules hokeja čempionāti viņā. Un tā kā, principā, viņiem abija tādi pirmie soļi, vai nu, ne, jā, kā ieiet tajā visā? Nu, un tā beigās mēs uzlikām to biļešu politiku. Mēs negājām to barona ceļu, ka barons pa velti tur laid iekšā. Mēs uzlikām ļoti mazu to, teiksim, tā, protams, bija kaut kāds arī brīvbiļēs tur sporta skolām un vēl, bet mēs uzlikām kaut kāds, ja nemaldos, divi lati un četri lati vai lats un trīs lati, nu tā ļoti simboliska summa, kas vienlaikus tev tomēr nu mazliet disciplinē, jo tu esi nopircis to biļeti, līdz ar to, nu tu arī savādāk attiecies pret tām lietām. Un par labām lietām ir jāmaksā. Nu jā, un nu tur kaut kā sakrita vairākas lietas, es domāju, kopā un nu Kērtis noteikti bija viena no tām atslēgas figūrām, jo un, protams, tā pirmā sezona viņam bija nu vienkārši nu ideāli, jā, un dabīgi, ka dabīgi, ka pēc tās sezonas viņš ASK bija spiest viņu pagarināt pa... Reiz divi? Reiz... Tā, ja nemaldos, bija pār pa 20 tūkstošiem jau nākamajā sezonā viņa malda mēnesi. No 8-9 uz 20. Jā, kaut kā 22 varētu būt kaut kas tāds. Jā. Kāds viņš bija kā cilvēks tādā sadzīvē, jo nu, tādā laukumā skaits, ka viņi redzēja visu kā tur enerģisku tādu ekspansīvu. Īsmā ļoti sakarīgs Džeks. Tādā ziņā tas gan bija, tur mums ar Ramonu ļoti doma saskanēja, ka tomēr nu, jāskatās, ka lai nav tur, jo pirmajā tajā pussezonā, kas bija vēl bija no ASK, tā kā Rīga, nu, tā kā Rīga 05 nodibinājās un tad pārsaucās par ASK, tagad ienāca aizsardzības ministrija un pareks iekšā. Jā. Un tad Ramons atnāca pussezonā un tad mēs tur lāpījām to sastāvu un, protams, pēdējā brīža tur kaut kāda... Pirms tam bija Igors Smiglnieks, jā? Nē, Raimonds Smiglnieks. Raimonds Smiglnieks, jā, protams. Un tad lāpījām to sastāvu un pēdējā brīža kaut kāda pirkumi, nu, neizpētīt līdz galam, tu neuzzini pa viņu, nu, tur bija diezgan tāds... Es aizmirsu jau uzvārdu, kā viņš bija, bet nu viens no ārzemniekiem bija ļoti tāds dīvains īpatnējs un skaidrs, ka tur neierakstījās īpaši sastāvā un tā, bet nu kaut kā ar divas pusēm to sezonu pabeidzām, to trešo vietu toreiz dabūjām un tā. Tā kā un tur sakri doma, ka pretam jāskatās arī, lai viņš ir nu, normāls cilvēks un līdz ar to un Kērtis gadījumā tā tas pilnīgi noteikti bija. Jā. Cik pēc tavas pieredzes ir tas tā attiecība normāls cilvēks un labs spēlētājs? Jo varbūt pilnīgs, es atvainojos, tur... Nesaukšu skarbos vārdos, bet ja viņš laukumā dara darbu un viņš ir kā personība, teiksim, komandas iekšēdā. Bet agri vai vēl, man liekas, tas kolektīvs saindē. Es par to, jā. Es domāju, agri vai vēl tas saindē un tu vari varbūt kaut kādā īstermiņā noteikti gūt panākumus un kaut ko uzvarēt, bet jautājums, nu pat ja tā ir viena sezona, tad es domāju, ka pēc tam ilgāk jau tev panākums būs grūti gūt, jo nu... Tad viena sezona griezti, jā? Nu, es teiktu, jā. Labi. Ejam vēl pie personībām. Ārons Bramlets. Tajā laikā atceramies, viņš laikam atbrauca no Spānijas. No ACB, jā. Un tas bija arī stāsts, ka Leišiem runāju, un mēs viņu tikko bijām parakstījuši. Un man zvanīja Lietuvas Rītas ģenerāla menedžers, ja aizmirst, kā viņš sauc. Man viņš zvanīja arī nu, krievis, protams, tad vairāk tur krievvaldo komunicēja kaut gan un tā. Viņš arī krievs, viņš saka, jūs tiešām Bramletu parakstījāt? Es saku, jā, kas ir Bramletu, tiešām jūs parakstījāt Bramletu? Saku, nu jā. Nu, Leiši nebija pieraduši, ka tāda līmeņa spēlētājs. Tas vēl bija pirms, nu, kā teikt, Miličs vēl nebija, un nu, Bramletu, nu, tā teikt, bija... Nu, tur tā cena? Tur bija, man liekas, $18,000 mēnesī. Aha.
Jā. Viņam bija diezgan konstanti, gan tajā, gan nākamajā gadā. Ko viņam bija interesanti tāds ASK, nu, kas būtībā ir? Es ar viņu runāju. Es viņu Amerikā sazvanīju, nu, kā teikt, pirms tur parakties, saku, nu, tā un tā, kā ir. Nu, pie tam, nu, mēs zinām, nu, viņa to rezumē, nu, ACB ilgus gadus un NCAA čempions tur vai ne, un NBA tur kaut kādas spēles nospēlēs. Un es viņam, nu, tā kā stāstīju. Nu, es patiesībā sakot, es tā kā visiem to pieeju, tādi es mēģināju ar to vēsturisko prizmu. To ASK vēsturi akcentēt proti, nu, tur to, un ka mēs te mēģinām atjaunot tagad to pašu klubu, to pašu līmeni. Un te ir nopietni. Tiešām teiksim, tādam amerikānim tas interesē, tu spēji ar tādām lietām. Ļoti inteliģents džeks bija. Ir. Un es joprojām viņu reiz, nu, ik pa brīdim kaut ko sarakstamies tur Instagramā vai kā. Un ļoti, ļoti tāds tiešām... Nu, tur tev laikam jāuztaus tas viņa intelekts, vai ne? Jo tu lielu daļu ļoti, nemaz nespēj uzrunāt. Viņš bija ļoti, ļoti tiešām tāds... Ļoti intelektuāls un tāds interesējās par daudz lietām un, teiksim, es viņam, piemēram, Latvijas viņam bērs sulis iemācīja dzert. Jā, es viņam saku, kaut kā aizgāja tā runa. Apries saka, nu tā un tā. Nu, pie arēnas izvēlku un es tur man biju satecināts un es padaru, viņš saka, kas slāp šodien, saka, nē, tās ir bērs sulis. Saka, kas tas ir? Saka, bērs sulis. Nu, viņš saka, ko, kā tas ir? Saka, nu, pagaršo. Viņš pagaršo. Nu, viņš atved, nu, tas viņam aizved vienu pudeli arī iedeva, kā teikt, vai ne? Tā kā, nē, ļoti patīkams cilvēks un arī ļoti labs spēlētājs. Labi. Toreiz Braks, ļoti spilgts arī spēlētājs. Liels, milzīgs, fizisks, viņš tur ārdīja nevienu vienu. Es atceros, man liekas, ka tā bija fināla sērija Ventspils, 7. Gads, kur viņš tur ar Uwe Hellmann tur kasījās no spēles uz spēli, vai ne? Nu, patiesības sakot, ir tā, ka... Tas bija pretstats Bramletam, ne? Tādā personības ziņā, nu, vai jā, ne? Tas bija tas izņēmums, ko mēs pieļāvām, tāpēc, ka... Nu, jo viņš mums pievienojās sezonas laikā. Viņa sezonas laikā tur bija tā, ka bija ļoti, ļoti liela... Nu, kā mēs sezonu gāja ļoti traumējās, labi, vienā brīdī satraumējās Vecvagars, satraumējās Andriu Kaitis, satraumējās Grafs un palika būtībā Bramlets, Freimanis un, nu, tad laikam tas arī viss, jā, patiesības sakot. Vai varbūt vēl kādu no jaunajiem, tad mēs tur tajā... Un, nu, bija reāls izmisums. Un tad kaut kāds no garajiem nāca atpakaļ. Mēs tajā Baltijas līgā, mēs tīri labi vēl pēc inertas spēlējām. Un tad vienā brīdī vēl kaut kas tur satraumējās. Un tad Butauts teica, ka vajag vēl vai gārējo vienu. Viņš tu šitie būs veseli un tā. Un tad mēs baigi ilgi sēdējām. Tur tas trade deadlines tuvojās un runājām. Nu nav tirgu, nav ko dabūt. Nu nav reāli. Es saku, nu kā pagrābt kaut ko tur un tā. Es saku, nu ir tāds Braks. Viņš saku, bet nu man īsti nevajag 4. Numuru un tā. To viņš pats atrada, ja būtās? Nē, tur kopā kaut atnāca. Okay. Mēs gājām, kas tur Daugavas sporta namā, tur augšā vienā tribīnē, viena gala tribīnē, tur, ka tās slēgtās, tur bija agrāk tādas tribīnes. Sēdējām tur pēc vienas spēles, lejām tam sarakstam cauri, nu šitas, nu tur, nu tos video esam noskatījušies, nu zina visu un tā, un beigās es viņam saku, nu tur, jā, tur bija tā, ka tur ar trīs gariem mēs operējām, tur visu laiku viens vai divi krit ārā un kaut kas tāds bija, un es viņam saku, bet kaut kā garais gals mums skaitījās ļoti jaudīgs, nu tādā izpratnē. Un tad es viņam kaut kā mēs tur kopīgi nonācām pie atziņas, nu kad es, nu bet varbūt mēs jau nekrītam trešajā numurā īsti iekšā. Viņam bija tā kā Babrausu bija vienīgais trešais numurs, nu tāds īsts. Jā, jā, jā. Teiksim, nu tur un arī varbūt pat reizēm Andersēs, viņam 1,98 tikai vai ne un tā un bet mēs jau tur nekrītam iekšā. Nu mums ir problēmas, mums traumējas garais gals, kas mums it kā nomināli ļoti spēcīgs, bet mēs viņu netiekam līdz viņa izmantošanai un tāpēc mēs, nu kāšam. Labi, davai ņemam. Nu, gan jau mēs kaut kā tos 3 mēnešus tur nolauzīsim ar viņu. Nu, ja viņam, nu, tā reputācija bija tāda, ka viņš tur huligāns, kauslis, tur sliktais zēns. Tur, nu, tur tā. Un, nu, tad parakstījām viņu. Un viņš tieši no kaut kur no Irānas čempionāta vai no kurienes brauc, laikam, tur bija beidzies. Un tad tā. Un nu, atbrauc. Un tur sakrita tā, ka tanī brīdī mainījās Rīgas domas vadība un līdz ar to mainījās arī kluba vadība un iestrēga visi tur uzņēma reģistra papīri un bankas papīri pārskaitījumu un viss un šis te un tā un mēs un tur pēc līguma nosacījuma viņš atbrauc un pēc līguma nosacījuma nu tā kā viņam bija tā kā pirmā alga jāieskaita nu vai pusalga vai nu kaut kāds tur avanss jāieskaita. Tu netiek klāt naudai? Un es netiek klāt, nu kā un reāli, nu sakrit tā, nu kaut kad nedēļa, nu pie tam tanī laikā nebija tik elektroniski un ātri viss kā šobrīd un nu tur nu 2-3 nedēļas tam vajadzēja, nu tur kaut kā tam visam iziet cauri un skaidrs, ka ASK nebija tur prioritāte, tur dabīgi vai nekamēr, nu kamēr tur mainījās tur vadība citur un tā un tad es domāju, nu, ko darīt, nu pasauc viņu uz pusdienām. Baroni ielā tur bija. Bailiet, ne? Nu, kā, nu, jo nezinu, ko sagaidīt. Nu, kā, nu, tā reputācija jau pa priekšu. Jā.
Es apsēdinu pie galda, un tad viņš tur ēd vienu ēdienu, otru, trešo, nu tā kā. Atnāca spējas, ne? Nu, es viņam izstāstu visu, nu atkal, nu tā, un šitā, nu to visu to stāstu, baigi super, ka tu atbrauc, nu mums tagad ir Baltijas līgā, tur jāmēģina kaut ko. Nu, tu atkal pilnīgi, to stāstu pavēstu. Es atkal visu to stāstu, plus, teiksim, tur jau bija tie kaut kādi lokālie panākumi bija, tur vinnēt tie, vinnēt šities. Es saku, nu reku, tur Baltijas līgā mums baigi vajadzētu Final Four tikt, jo Final Fours Rīgā, un nu, Latvijas čempi jādabū, un tā, un tad nākamgad mēs varēsim tur, un tā, un visu to nākotni iezīmē. Nu viņš, jo, super, baigi labi, tā un šitā, un es saku, nu jā, nu tur tavu lomu, tur tā un tā. Es saku, bet, nu, ir vien tāda nians, es saku, klausies, es pie, na, nu, netiek uzreiz pie tās naudas, saku, bet nauda visi kārtīgi vienkārši, nu, fiziski, tehniski iemest pēc, saku, tur tas un tas un tas un tas. Bija kaut kādas sekundes, 5 tāds klusums, tā skatījās uz mani. Tu domā, ar vilkstu līdzās, ne, nu, ne, jau tā, es nu, kas nu būs? Skatās, skatās, viņš piecēlas, come here. Paķēra un tas lielais lauzums paņēma tā apķēra man tā samīļoja viņš saka īstenībā pirmo reizi manā profesionālā karjerā ar mani neviens nu ne nu nā, nav predefinēti jo neuzskata man par idiotu un tā un un šitik forši aprunājāmies un viņš saka nav man nav problēma viņš saka es pagaidīšu nekādu viss un tā un kaut kā aizgāja tas un žēl protams ka tur nu būtu viņš atbraucis pārsnēs ātrāk es domāju mēs būtu arī tajā Final Four tikuši vēl bet nu viņš nepaspēja reāli integrēties komandā pārie bija tur vēl daži bija traumēti tikai no piektē, ja, nu mēs šauļiem zaudējām tur divas spēles summā un nu Rīgā vinnējām pa dažiem punktiem un tur briesmīgi dabojām smagi iekšā šauļos bet nu tas bija žēl bet nu katrā ziņā tas bija tāda laba motivācija gan viņam gan pārējiem visiem saņemties uz tiem Latvijas fināliem nu Latvijas play-offiem es teiktu jo zin kā līdz tam vēl līdz finālam arī bija jānonāk Sandis Valters. Nu tur Sandim, kā teikt, tas jau mans bērnības čoms, kā teikt, mēs jau viņu, kā teikt, pirmais oficiālais, laikam, nu jā, nē, nu pirmais oficiālais kārt pilnais Valter basketbola skolas izlaidums tur. Mēs Sandis Valters tur, Kaspars Kambol, tur Mārtiņš Reistons, Jānis Priedīts vēl tur, nu, teiksim, komanda, kur jaunatnē mēs laikam pēdējo 3 gadu laikā jaunatnē mēs tikai vienu maču zaudējām, nu kā teikt, mums uzvarēt nevarēja. Un tur mums Valdis bija ļoti labi sagatavojis un un kā teikt, nu mēs draugi, nu un protams, ka viņš bija viens no tiem pirmajiem, ko es uzrunāju, tad, kad tas vispār sākās, un tad jau vēl aizkā vispār. Viņš jau vēl tajā BK Rīgā. Jā, jā, tas jau pie tam bija jāspēlē, pirmais pusgads bija jāspēlē, otrajā, nu tā kā, nu jā, otrajā, nu LBL 2 bija jāspēlē, un nu, tad, viņš, principā, to vienu gadu savā ziņā ziedoja, nu tā. Nu, principā, jā, to varētu teikt, un tad viņš arī, nu kā teikt, okei, par to algu mēs tā kā tur pirmajā gadā vienojāmies, viņš teica, bet nu, tad otrajais, nu tad par otro jau tur laicīgi sarunāja, nu tad okei, viss piepildīsies, tad būs tur attiecīgi atgūs atpakaļ to visu un tā, un tā kā Sandim visu cieņu. Nu, Sanda Valter traknāk algu, ASK Rīga. Godīgi, tā kā sakot, es nezinu, cik viņam bija pēdējā gadā, tad es jau vairs nebiju. Bet nu, bet nu es pieņemu, tā pēdējā viņam palika neizmaksāt, tas arī jāņem vērā. Jā, nē, viņš tikai aizbrauc prom, viņš aizbrauc prom uz Itāliju, uz Vāciju, vai Itāliju, jā, Vāciju. Jā, Vāciju laikam, jā. Laikam, jā. Bet nu tie tāpat bija lielie, nu līdz, nu es teikšu, nu 15-20 tūkstoši mēnesī varēja būt. Nu tur visiem vadošajiem apmēram tā tur arī bija tajos tajā pēdējā jau gadā tur un pat varbūt virs tur, teiksim, tā kā, nu jā. Sanim izcieņu, tā kā teikt, viņš šobrīd pamerīgi dzīvojās, nu, arī kaut kad sākuma recēt, nu, kaut kā tur arī, ik pa brīdim jau kaut kā sanāk, tur kaut kas uzrakstīt. Nu, Ramons Butauts, mēs jau pieskārāmies viņa tēmai, bet es gribēju tā pavaicāt, kā viņš komunicē ar tiem spēlētājiem, jo, nu, man liekas, tāds viens no viltīgākajiem trenderiem kopumā, un viltība tādā labā ziņā, es domāju, gan komunikācija ar apkārtējiem, gan komandā, viņš, man liekas, ka arī tāds cilvēks būtībā ģērbtuvē ir viens, uz āru ir otrs, un tur nekad nenesa uz āru kaut kādas netīrās lietas, nemazgāja tur vēļu mēdījos un tam līdzīgi, par ko, nu, man liekas, ir. Ne, Ramons vispār foršs, man ļoti patika, kā es teicu, jā, par spīti tam, ka mēs tur bija mums tāds up and down, tur, ka mēs tur ļoti arī strīdējāmies un vēl, bet, nu, tas jau bija pa lietu, un, nu, kā teikt, neviens negribēja piekāpties, ja, kā es teicu, varbūt, ja būtu bišķi varbūt vairāk piekāpušies, varbūt pat būtu vēl tur rezultāti pat vēl labāk un kaut kādos jautājumos, bet, nu, viņam, kā teikt, tās, tiešām, jā, viņš ļoti cieņpilni attiecās pret spēlētājiem, bet gaidīja arī to pašu pretī, lai spēlētu arī. Tāpēc viņam reizēm bija problēma ar jaunajiem spēlētājiem, kuri varbūt, nu, tīri objektīvi viņš sagaidīja. Nu, tu nevari prasīt, protams, nu, ja tu neesi, nezinu, tur Porziņas vai Biedriņš vai nu, tāda līmeņa, kurš jau 18 gados, kur NBA, teiksim, 19 jau spēlē, ja,
Nu, kad tu 17-18 gados esi tikpat nobriedis kā personība, lai spētu dot to pašu, ko sagaida no tevis tādā pašā līmenī kā no pieaugušajiem komandu, nu, tādiem pieredzējušiem komandas spēlētājiem. Un, nu, tur varbūt bija, teiksim, tas viņam, viņš bija mazliet neiecietīgs pret jaunajiem, teiksim, un tad iespējams viņiem pamaz uzticējās. Kaut gan no otras puses, nu, Dairis spēlē pie viņa sāk un riktīgi labi sāk spēlēt. Nu, tas pats Freimans, patiesībā sakot, nu, to sezonu jau sāk, tā ka tur atkal bija satraumēta gariem, viņš jau ļoti labi sāka, nu, tikai tas, ka, protams, tad viņam bija pacēlās debesīs, tad bija jānolaižās uz zemes un kaut kā tā, bet viņš jau to pats ir atzinis un pa lielam, es domāju, rolām jau, kā teikt, karjera ir brīnišķīgi izveidojusies pēc tam. Un tā kā nevar teikt, ka viss vienā maisā, bet nu, katrā ziņā, protams, ka viņam pret jaunajiem bija tāda savādāka, teiksim, attieksme. Nu, kas varbūt ir okay, jo, nu, tev savu vietu ir jānopelna arī, nu, tā kā, bet par Ramonu, es teiksim tā, jā, protams, viņam bija tāda, varbūt tā stūrgalvība reizēm, bet nu, kā es saku, nu, tas ir tāds apusēji griezīgs nazis, reizēm tās turgalvība palīdz, reizēm viņu patraucē. Nu, tu, ja tu kā treneris uzvari, nu, tad tu var pateikt, reiz tāpēc pateicoties, tam mēs vinnējām. Nu, ja tu zaudē, nu, tad tur varēja viņam bāzt acīs. Tas tāpēc, ka tu esi pārāk turgalvīgs un neesi fleksibils tik ļoti, nu, tu pieturies pie kaut kādām savām, tikai ar savu redzējumu neskaties bišķi plašāk. Nu, tu varēji pārmest. Ja, tā kā, nu, zini kā? Tas ir tā kā visur, nu, viņa augstība rezultāts. Nu, ja tu vinnē, nu, tad tu esi karalis. Ja zaudē, tad tu saņem kritiku uz sev virsū. Nu, skaidrs. Griežam ģirt vēlreiz tēmu ratu. Par Ramonu vēl paturnot, kamēr tēmu rats griežās, tad kā viņš ņēma vērā to tevi kā ģenerāla menedžera, to klubu kopumā, to klubu menedžmentu? Tas arī nebija tā, ka viņš tur, nu, ko jūs tāpēc saprotat? Ne? Vai nebija tā, teiksim, tā? Nē, nebija tāda. Bija, protams, ka tur. Nu, bija daudz tāds sīks epizodes, protams, nu, kad tu pastrīdies, tad tur nē, nu, tad atkal viss ir labi, zini. Nu, teiksim, tā, ka tu ikdienā esi tur iekšā, tu jau pat bieži vien varbūt tās sīkās kaut kādas epizodes vairs tu nesāc uztvert tā kā kaut ko baigi. Tas darba process. Nu, tas tāds darba process, kur laikā, nu ja tu apvainosies par katru lietu, ko tu, teiksim, viens otram ir pateicis, vai, nu, tur ir labāks un ir sliktāks dienas. Nu, jā, tieši tā. Tad es domāju, ka nē, nu, es teiktu, ka viņš arī par menedžmentu viss bija kārtībā un cieņpilni. Jā, nu, mēs tur, ja bija strīda, tad bija strīda, bet, nu, katrā ziņā nebija tur tādi, teiksim, kad pilnīgi pretējās ierakuma pusēs un kad tur kaut kas nefunkcionētu, jo tad tur nevarētu neko uzvarēt būtībā arī. Protams. Nu, ko Domina Shopping, Ģirts saka tev paldies par to, ka tu atnāci, tev būs iespēja arī pēc raidījuma 50 eiro dāvantkārt tavā rīcībā, tā ka Domina Shopping paldies. Saka tev paldies, ka tu atradi laiku un ieradies un pēc raidījuma filmēšanas droši pa veikaliem. Un Domina Shopping loģiski mums piedāva arī atslēgas vārdu vai tādu mazo tēmu. Sastāva komplektācija toreiz, kā tas notika, jo tu jau pats teici, ar internetu bija problēmas, tās aģenta lietas ar te kaut kādu, teiksim, kustējās Eiropā, noteikti bija, vai ne? Bet kā tas sastāvs tā dabīgi komplektējās? Nu, bija kaut kāda bāze no latviešiem, kas jau, teiksim, kuriem pa lielam man nebija problēma runāt pašam pa taisno. Jo viņiem aģenti nebija tajā laikā nevienam, vai ne? Nu, kaut kāda formāla skaitījās. Es zinu, pilnīgi noteikti Sandim Buškevicam bija kaut kāda spāņu kundze. Kundze, jā. Jā, kundze, tieši kundze, gados jau un tāda, un, nu, tā kā man nācās ar viņu. Tu viņam? Tā bija vienīgā, ko es komunicēju, tā kā, nu, kā ar aģentu. Nu, kā tu tā komunikācija ir? Zinoši, angliski, kā viņa tāda, viņa tāda diezgan nopīpēta balss bija, es nezinu pat, kā viņa vizuāli izskatījās, bet tā balss bija diezgan, nu, tāda, un, jā, un, bet ar viņu, jā, nu, ar viņu arī diezgan ātri tur viss notika, un tā, Sandim, formāli skaitījās, bet tikai uz ārzemēm laikam aģents Latvijā, tā kā, nu, es pataisnu, Raita Grāfa pataisnu, mēs tur, teiksim, runājām, kas tur vēl, Muģis Viļums, jā, tur arī pataisnu, tad bija, un, nu, ar Leišiem bija savi aģenti, nu, tur Babrausks, tur došiem Butauds pamatā, kaitis, jā, tur viņi, nu, viņi savēda kopā vienkārši tur jau, viņš jau, nu, Butauds viņus abus bija trenējis, nu, ar Babrausks viņš bija pasaules kausa junioriem izcīnījis, U20 laikam, vai ko tur, un, Andriju Kaita, laikam viņš bija patrenējis jau, vai zināja, un tā, un jā, nu, un amerikāņiem, protams, bija savi aģenti, jā, nu, tā kā, nu, tur, tad jau faks vēl bija ļoti aktuāls, kā teikt, nu, līguma pa faksiem tik sūtīt, nu, parakstīt abās pusēs, un tā kā, sazvanījāmies, nu, it kā Skypes jau, man liekas, bija tādā jau iedīglī tanī laikā, man liekas, jau bija, bet, nu, viņi vēl kaut kā aktīvi neizmantoja.
Un video teiksim, materiāli, kā tie tika skatīti, nu, video kasetes, video kasetes, jā. Jā, nu, tad, laikam, tad jau bija arī DVD jau kaut kad sāka parādīties, laikam, vai kā, bet, nu, jā, tur bija, nu, viss, ko vien varēja. Tas bija tāds kārtīgs pārmaiņu laiks arī tajā ziņā, vai ne? Jo viss tā, jā. Komunikācija un viss tā, tās jā, jā. Aģenta lietas, vai ne? Tagad es precīzi, nu, tur bija jau, teiksim, tā, man liekas, jau bija uz diskiem jau kaut kas jau sāka. Bija jau, bet, nu, vēl arī bija, nu, pilnīgi noteikti bija video kasetes, vēl arī, tā kā, jā. Labi, griežam tālāk. Aizdoms LV, viens no mūsu lieldraugiem šajā sezonā. Tu pieminēji spēlētāju līgumus. Interesants punkts spēlētāju līgumā. Ir kaut kas bijis no tavas pieredzes, kur, es nezinu, aģents prasa vai spēlētājiem varbūt kāda īpaša prasība? Nē, bija otrādāk. Bija, protams, vēlme par... bija vēlme likt kaut kādus individuālos sasniegumus iekšā un par tiem tur kaut kādas prēmijas un vēl kaut ko. Bet mēs kaut kā pārspēlējām to visu uz to, ka patiesības sakot, nu, komandas mēs uzlikām, teiksim, komandas sasniegumu kā, teiksim, šo prēmēšanas. Nevis individuālē. Jā, nevis individuālē, jā, un tur algas apmērā tur kaut kā divi, tur neatceros vairs, kā tas bija, mēneša algas, es domāju, un līdz ar to mēs tad tam mēs diezgan cieti pieturējāmies, jo tur mēģināja tur, nē, bet ja viņš būs labā, es saku, nu, pak. Nu, bet ko dod, ka viņš man tur metīs, nu, banāli 40 punktus un mēs zaudēsim, nu, ko man tas dod. Un tad to mums izdevās kaut kā tādu standartu ieviest un jā, tā kā nekāda individuāla, mēs jo tā, kā es zinu, tur, jo, bet tā mums tur iepriekš bija, saka, nu bija, nu citur tā, mums ir šādi, mums būs šādi, nu negrib, nu mēs nepiekāpsimies, tā ir kluba politika. Nu, tad beigās arī tā palika, jā. Cik tie līgumi bija, es domāju, biezi tādā fiziskā ziņā, kas tur bija atrakstīts, aprakstīts, jo šobrīd, nu, tiem spēlētājiem tur tie līgumi ir. Nu, bija, nu, nebija tur uz vienas lapas vai divām, bija līgums kaut kāds, un tad bija vēl tie komandas iekšējās kārtības noteikumi, kas ir tagad droši vien tiek joprojām parakstīti. Nu, sanāca jau tur lapas. Nu, iekšējās kārtības noteikumos tur laikam ir kaut kādas lietas par disciplīnas pārkāpēm, jā, tādām lietām, jā? Jā, nu, ko tu var, ko nē, kas tur par formu starp lietošanām, par brīvā, jā, teiksim, jā, tā, par treniņu attiecības kaut kādiem. Jā, nu, tas viss, nu, tur kaut kas ir līgumā, kaut kas bija standards, tur iekšā, jā. Tur, kā teikums, bija sagatavot, tur diezgan tāda tipveida bija, un, nu... Jā, nekā tāda, jā? Nu, pat es tā godīgs... Un sadzīvis, ko jūs spēlētājiem nodrošināt? Dzīvokli, automašīnu, kaut kas bija kaut kādas nu, prasības? Nu, atzīvēja, ka bija dzīvoklis un automašīna, jā. Un tas viss? Jā, nu, tad palīdzēja, protams, viņiem dabīgi palīdzēja, tur attiecīgi vajadzēja tur ģimenei, tur, piemēram, ārstus palīdzēja, piemēram, ģimenes ārstu vai kaut kāds, ja tur, tā ziņā nekas būtu jau mainījies tiem laikiem un tagad, vai ne? Nu, es nevaru iedomāties, kas varētu būt mainījies, jā. Nu, labi. Laižam tālāk. Raizdams LV, mums bija Sportlands, arī viens no mūsu raidījuma atbalstītājiem mums piedāvā tēma. Rīgas derbijs, un es jau pieminēju raidījumu sākumā, kāpēc man radās tā ideja te uzaicināt saistībā ar, nu, šī brīža tādu potenciālo Rīgas derbiju kaut kad nākotnē, bet, nu, tajā laikā, nu, tas, tie derbiji, jums tur bija tas lielais trīnieks, es jau pieminēju, Barons, Ventspils un ASK Rīga, nu, trīs milzīgi klubi. Cik bija principiāli tās iekšējās, nu, mēs zinām, ka tur līdzutē tribīnēs pat kāvās, vai ne, tur dīcināja dūras, gan, jā. Jā, un vadības līmenī droši vien, kad cik principiāli, jo pa tiem derbijiem skaidrs, ka mēdija rada kaut kādas ažiotāžas un tam līdzīgi komandas pašas tās attiecības starp spēlētājiem veidojās no spēles uz spēli, no sērijas uz sēriju. Kā tas bija? Nu, vadības līmenī tur nebija nekāda problēma, jo viss tā kā, nu, mēs tur... Tur, jā, nu bija, protams, tāda viena. Andris Vanaks, Cvaņš, nelabā. Nu, bet, zin kā. Rals Plēniks toreiz Ventspilī. Nu, jā, nu kaut ko viens tur pabelk viens otru zobu, bet tas jā, nu tā, nu, kopīga lieta jau tāpat dara. Un, protams, ka nu, katrs grib vinēt. Nu, bija tur epizodes, nezinu, teiksim, jo, teiksim, tajā Rīgas gadījumā vispār jau bija tajā pusfinālā leģendārajā pret Baronu, kas bija, ka 5 līdz, nu, 7. Gadā. Jā, pusfinālās līdz 3 uzvarām. Jā. 5. Spēle. Piektās spēles ceturtās ceturtdaļas piektajā minūtē rezultāts 5 spēļu summā bija neizšķirts. Jo abas iepriekš, četras iepriekšējās bija beigušās, nezinu, +2, -2, +4, -4, kaut kas tāds.
Un tad ceturtās, ceturtās vidū bija joprojām neizšķirts. Ja, tā kā, nu, tā spriedze, protams, bija milzīga, jo dabīgi tur arī tur notika nu, lobismu darbi, kura būs galvenā Rīgas komanda, attiecīgi, kurai tur Rīgas doma vairāk atvēlēs tur to labvēlību un tā. Un... Tur bija tas sportiskais rezultāts arī primārs un būtisks nedaudz, Rīgas domā? Nedaudz bija, bet, nu, protams, kā teikt, nu, Baronā bija pārsvā privātās investīcijas, bet tur arī tomēr bija piešprits no pašvaldības. Mm-hmm. Bet, nu, savukārt ASK bija, nu, kā pamat, teikt, pamat, jā, un... Un tas bija, protams, tāds, nu, plus principiāli dabīgi, jebkurā gadījumā, plus pilnas tribīnes, ja, un tas viss, nu tur bija kaut kāda, bet tur arī nebija asuma, teiksim, ar Baronu vadību. Tad un arī, joprojām, tagad kaut vai satiekot, ir ļoti, ļoti labas attiecības, gan tur Ivo Zona, gan pāriem, kas tur vadībā bija, teiksim, tā kā. Un, nu, ar Ralfu, nu, ar Ralfu arī, nu, kā, nu, zin kā, kurzemniekiem jau tādi, tie tādi asāk, mēdz būt reizēm, nu, tur bija, ka... Mēs piektais mačs, tas bija finālā, to es tagad atceros, mēs izkāpām no autobusa, komanda jau aizgāja. Un mēs ar Māri Jučmanu izcēlām tos čempionu kreklus te nodrukātos. Jo, nu, bija 3-1 sērijā, mēs bijām priekšā, nu, tā kā diezgan tur tos sēriju kontrolējām, jau varētu pat tā teikt. Un izcēlām, un Ralfs tieši iet garām, un es tur cilājām tos, es saku, ko darīt, runājāmies ar Māri. Un treši Ralfs iet garām, šo, tu tos kreklus ņem apakaļ un stum apakaļ tev autobusu, un tinies uz Rīgu apakaļ, un kaut ko, nu, kaut ko tādā veidā, un nosmējāmies. Un, Nu, un patiesības sakot, mēs jau bijām tūt tam, lai ceturtā spēle, tā piektajā spēle Ventspilī uzvarētu, jo tur pie 3-1 bija plus kaut kādi 11 un 5 minūtes arī līdz beigām 4 kaut kādas tur pēdējās. Un tad es atceros, ka kaut kas Raimondam Vaiklim ieslēdzās kaut kāds nākamais ātrums, un viņš tur burtiski tur dažās pāris minūtēs saplosīja viens pats tur kaut kā ASK aizsardzība. Un būtībā uzvarēt maču atdevām pilnīgi, un tas sanāca, ka, jā, ka Māris jau bija ceļā, lai pēc tiem krekliem iet, un tad tomēr nē, un tad pēc spēles raustā vēl, nu, tad Rīgā vēl tur vēl tos kreklus pietaupīsiet, un tā, bet, nu, tā kā nepietaupījām vairs. Nu, un līdzjutē? Līdzjutē, nē, nu, vispār, teiksim, tas ASK līdzjutējas stāsts jau vispār bija super, jo tas, kā viņi izauga, un kā tur veidojās tā līdzjušanas kultūra, nu, ja Es neatceros, vai pēc tam vispār ir bijis tā, nu, piemēram, uz maču ar Kauņu Žalgiri mums aizbrauc 3 autobusi līdzi. Uz Tartu 2. Mm-hmm. Nu tā. Viens braukāja konstanti, nu, un tad pēc vajadzības tur... To jūs finansējāt? To mēs autobusus, nu, jā, finansējām un kaut kādas tur uzkodas un tā, un visu pārējo, tad viņi pārējo viņi paši. Un, nu, viņi tur ļoti labi pašorganizējās un auga augumā, un tas tur tiešām bija ļoti liels tas kodols. Un, nu jā, tādi ļoti lojāli, skaļi, un, nu jā, pat arī Baronu faniem sakāvās vienreiz arēnā, tā kā es vairs neatceros iemeslu, es tikai atceros, tas notika līkumā vienā tur kaut kas. Galā kaut kur, jā. Vienā galā tur, un tā kā arī faniem, es domāju, tie bija forši laiki, jo arī Ventspilī tribīnes regulāri bija pilnas taču, un tā kā bija jautri, jā. Kas bija principiālāk, Rīgas derbijs vai tie mači ar Ventspilu? Es teiktu tā, ka viņiem abiem noteikti bija principiālāks uzvarēt ASK, gan Ventspilī, gan... Viņiem abiem? Jā, absolūti. Viņiem pat savā starpā nebija tik ļoti, bet kā tieši... Kāpēc tā? Nu, tāpēc, ka varbūt, teiksim tā, nu, Barons tomēr bija veidojis tā pakaļ. Mēs tā ļoti ātri ieradāmies, uzlicām, pieteicām. Un, tā kā tās durvis atspēr. Nu jā, un tā, nu, tā kā nekaunība varbūt viņiem likās liela, nu kā tomēr tās klubu būvēt gadiem tur bija un tā, vai ne? Un tad vien atnāk ierodās un kaut ko mēģina te savākt, jā, tā kā, nu, nekā, nu, kaut kāds tur droši vien arī tās politiskās greizsirdības nelielas, protams, zin kā, gan Rīgas ietveros, gan, teiksim, valsts tur politiskos ietveros, nu, tur, teiksim, kā no Ventspilī, tur, tā kā teikt, Ventspils mērs tur no viens tur bloka, teiksim, nu, Rīgā tur citi kaut kādi pie teikšanas, vai ne, tur. Klau, šī lieta, jā, par to politisko pusi, tas ir nedaudz pārspīlēts, vai tiešām tā arī bija, ka tā politiskā virtuve tur arī vārījās. Nu, tieši šis Lembergs stāsts tur ar, tas ir arī ik pa laikam, jo ne, viņi vārījās Rīgā vairāk, ar Ventspilu tur tādā ziņā nebija tur nekāda problēma, jā, un patiesību sakot, tur vairāk tīri tikai, nu, tādā, nu, gribēju uzvarēt un tā līmenī. Tā ir to naudas jautājums par to domas naudu vienkārši. Rīgā, jā, par domas nav, nu, plus, teiksim, nu, Rīgā pats par sevi, jā, nu, liela pilsēta, nu, kā, nu, divi klubi, nu, tas jau, bet arī, jā, politiski, protams, ka bija tur, teiksim, bija viena, bija vairāk tur vienā pusē, otra bija otrā, un tad tur mainījās, un tad tur, nu,
kopā. Vienvārds sakot, Rīgā tā politika bija krietni izteiktāka nekā, teiksim, attiecībās pret Ventspilu. Klau, šobrīd mūsdienu apstākļos divi klubi, es negribu teikt lieli klubi, bet divi spēcīgi klubi, tā ir normāla parādība, viņi var pastāvēt, līdzās pastāvēt, jo šobrīd arī mēs dzirdam tur, ka kaut kur jau viņiem tur arī tie ceļi pie sponsoriem krustojās un viens ir aizgājis tur pie otra sponsora, kaut ko mēģina sarunāt un tam līdzīgi. Tā ir tikai nosīt, nu, normāla parādība, vai ne? Bet nu, tāpat laikā var pastāvēt divi lieli klubi Rīgā. Nu. It kā pēc noklusējuma vajadzētu varēt, nu īpaši tādā basketbolā, ja nu, reka, ņemsim pa piemēru futbolu, nu futbolā var pastāvēt, nu RFS un nu tur tie finanšu atkal. Nu jā, tur okay, finansēm nevar finanšu avots nevar salīdzināt un to visu. Nu, man jau gribētos, lai varētu pastāvēt, bet nu teiksim tā realitāte rāda, ka ilgtermiņā tas nav iespējams, tāpēc ka nu, kā es teicu, tā pieejamā naudas masa no privātā sektora ir diezgan limitēta tomēr, un viņi ir izkliedēti arī ne tikai pa basketbolu, bet pa citiem sporta veidiem līdz ar to, ja tu tiešām gribi kaut ko lielu, vismaz nu cerēt uz kaut ko lielu, labi, neteiksim lielu, cerēt uz kaut ko lielāku, nu tad tev ir grūti. Tad tomēr jāmobilizē vairāk, tomēr vienā rokā. No otras puses sakal, protams, skatītājiem īpaši, ja tev ir kaut kāda skatītāja bāze, dabīgi vienmēr ir interesantāk, nu tie tieši divi, kas sitās vienā pilsētā, vienā līmenī sitās un dabīgi, ja tas ir interesantāk un ja vēl to fanu kultūru varētu pavilkt vēlreiz līdz vai kaut kā vismaz atdzīvināt tādā līmenī, kā bija tad. Nu, tas jau pavisam forši būtu, vai ne? Un tam īstenībā, es, protams, esmu skeptisks, man nepatīk tā novietojums tajā jaunajā basketbola zālē, ko būvē, viņi man liekas, ka nu centrā viņi tur īsti nevajadzēja likt, viņi drīzāk varēja pasties kādu degradētāku vietu, kur ko pavilkt uz augšu, vēl jau vairāk ņemot vērā, ka nu, iespiesa starp mājām un tur no tāda loģistika viedokļa, bet viņi ir absolūti nepieciešami, tāpēc, ka reāli Rīgā pietrūks tāda 3,5-4 tūkstoši skatītāju. Tas ir tās, par kur runā gadiem. Kas rada to būtībā to sajūtu, ka tev tā māja ir pilna, rada to, teiksim, to spiedienu no skatītājiem, rada to svētku sajūtu, jo arēnu tu nepievāks nekad pilnu uz tādiem, nu praktiski neiespējami, man liekas, šobrīd ir pievākt arēnu pilnu, ja. Plus 15 gadiem varē. Nu, tad bija, jā, kā teikt, citu laikā, bet kā mēs arī iepriekš minējām, nu tā savā ziņā bija neliela anomālija varbūt, ja. Tur sakrit viss, tad arī vēl Dinamo vēl nebija izveidojies un pat pakonsultēju Dinamo sākuma posmā tur par dažādām marketinga lietām parunājām un vēl tur kaut ko pirms pirmā gada viņiem un par spēlētāju līgumiem, kā mēs tur slēdzām tur tos autoru atlīdzības, jā, tā bija vēl viena nians. Bet tieši šāda zēles neesamība ir viena no problēmām, tāpēc, ka patiesībā sakot, 3-4 tūkstoši tu var savākt un tad ir daudz patīkamāks sajūta, protams, gan skatītājiem, gan īpaši spēlētājiem, kad tu spēlē pilnā zālē, tevi tas spiediens tomēr uz tevi, tev nav tā lielā atrautība, kā teiksim, ir no kā arēnā, ka tev skatītāji, protams, sēž diezgan lielu attālumu no laukuma, ja. Tur ir kaut kas tāds, atmosfēra, kas ir vajadzīgs. Tā kā es ļoti gaidu, ka tā zāle būs gatava, ja. Kā tev patīk Rīgas zeļu aktivitātes tādā visā un tā viņu galvenokārt tā pieeja? Man ļoti patīk. Man ļoti patīk. No Edgars Buļs, kā teik, mēs jau arī sen pazīstam un plus arī traktorā futbolu spēlējam kopā, ja, un galā un Rozā ideja nāca no traktoras komandas, ja, ka Rozā Kreklu mēs jau kādus vairākus gadus Rozā Kreklos spēlējam, ja. Bet labi, tas tā jokam, protams, ka tur tas sakritība varbūt arī, bet katrā ziņā viņš ir spilgt, tas klubs spilgt pieteicis. Es, ja godīgi sakot, es mazliet, ka Edgars man to pateica vasaras sākumā vai pat kaut kādā maijā vēl laikā. Nē, es nebiju skeptisks, es domāju, nu labi, nu noteikti palaidīs, bet nu vai tiešām tik akal un izstāsta sākums ir ļoti labs, nu es gribu tikai novēlēt, lai nesagaida ASK liktenis, lai tiešām tas paliek pa tādu ilgtermiņu stāstu, ilgtermiņu projektu, varbūt nemēģināt lekt pa 3-4 soļiem uz priekšu katru gadu, bet mēģināt apzināt savas iespējas un varbūt tā, bet nu, teiksim, Edgar enerģija ir abrīnojama, nu es šobrīd diez vai vairs kaut ko tādu uzņemtos, tāpēc ka nu es to gribu, nu, teiksim tā, es tagad droši vien kritiski, nevis ka neuzņemtos, bet es noteikti mēģinātu kritiskāk izvērtēt šīs iespējas un varbūt, nu, nezinu, tādu deksmi otrreiz es vairs nespētu ieguldīt, teiksim, kā bija tad vai ne, bet, nu, Edgaram tas ir izdevies, nu, tur ir Arturs Šenkovs, kā teikt, un, ja, un nu, Malači, nu, es tikai labi un tikai visu labāko un kā teikt, nu, VF-am būs jāiesprings tagad, kā teikt, par Rīgu, ja, nu. Tā kā vismaz nu, kaut kāda konkurence nu, tajā vietējā basketbolā, jo pēdējos gados tā VF dominance, nu,
viņa bija un tagad vismaz cerams, ka kaut kas, teiksim, varbūt iedos to konkurenci, lai tie LBL fināli mazliet skatāmāk. Nu jā. Griežam noslēdzošo reizi tēmu ratu. Uz to Ford izgriezīs to mašīnu vienreiz, vai ne? Tur būs vai nebūs tā mašīna? Neuzgriezt noteikti. Ah, okay. Bet viņš tās jau uzgriezīs. Un tomēr nē, tev izmisīgi krīt šī puse, vai ne, TV4, mums bija domina, mums bija Vitautas, mūsu veldzētājs minerāli vēlām bagātākais ūdens Baltijā, starp citu. Mums piedāvā tēmu par Latvijas basketbola sliktie zēni. Jā. Atkal tava asociācija, tavs, kas tev nāk pirmais, starp citu, sliktais zēns Latvijas basketbolā? Droši spēr ārā, nedomāju. Nē, nu mūsdienās jau viņi nav vairs. Nu, pa lielam, nu, es tā kā, tu domā, no latviešiem? Jā, nu tas ir tavā laikā iepriekš varbūt tagad vai, nu vienalga, jā. Latvijas basketbola sliktie zēni. Nu, nē, nu, protams, ka pirmajiem visiem prātā tur ir Kaspars Kambala, Armands Šķēli, nu tur iepriekš varbūt tur, nezinu, nu. Nu vēl, kad tikko LBL sākās, tur nezinu, Ivars Žvīgurs rāva tur nost tiesnešiem šīs uzšuves un vēl tur kaut Valds ko. Valters ar pudelēm mētājies. Valds Valters ar pudelēm mētājās, jā, nu tur teiksim, dažādi piedzīvojumi, ka tur Andris Jākapsons, nu Džabars vai ne, tur un tā, un tur nelaidz Bondarenko. Nu, bet viņi nav slikties zēni tādā izpratnē, bet, nu, teiksim, tādā, droši vien, kuriem tāda slikto zēnu, Birkas, nu, tādā tiešām klasiskā izpratnē, nu, es teiktu, divi, nu, Kaspars un Armands jau droši vien piekarināt, nu, Kambala un Šķēli, nu, tā kā, nu, neko, nekādu beigu Amerikai es te droši vien neatklāšu. Jā, tas tavs top 2 laikam izteikts. Kā tev liekas, mūsdienās nepietrūkst tajā Latvijas sportā to slikto Ne jau zēnu. Tikai Latvijas sportā, vispār, nu, man liekas, mazliet ir, tas rāmīgs, mēs esam aizgājuši pārāk daudz, esam tajā politkorektumā un tieši sportā vispār, nu, ka tu, nu pastamies to pašu NBA, nu, tu pat nevari, normāli nedrīkst emocijas kaut kādā veidā izrādīt, un tev uzreiz rakstu tur tehniskās un tur soda naudas piešķir un vēl kaut ko, nu tas jau padara mazliet to visu, nu sports ir emocijas, nu neizbēgam, nu primāru uz laukumu, nu pat reizēm arī ārpus laukuma, ja, nu un ja kamēr tas ir saprāta robežās, nu es neredzu tur problēmu, nu tad, nu tas pats jau arī Eiropas basketbolam vēl, nu tad, nu mēģina, nu labi, ka ir tādi serbi, labi, ka tādi grieķi, turki, teiksim, ir, ja, kur tās emocijas joprojām tur kaut kā sprākst un tur kaut ko bišķi vairāk tolerē, ja, bet, nu man liekas, ka tas bišķiņi pietrūks mūsdienās, jā, ka mēs tādi pārāk pareizi, kā sabiedrība, kā sportists īpaši gribam padarīt. Skaidrs, ka nekad tev viss nebūs tur arī tāda nepareizē, bet nu kaut kā dodziņa reizēm prasītos, vai ne, tur ik pa brīdim un, protams, ne tādās glupībās, kā tur NBA, tur Dremons Grīns, ka tur spārdās ar kājām, tur cirkšņu rajonos regulāri un tā, bet nu kaut kādas asums reizēm jau, nu tas pat ir pats svētīgi, jo tas jau arī iedod to papildus šķautni basketbolam un sportam vispār kā tādam, nu tur. Tā kā jā, nu tā par sliktajiem zēniem. Mm-hmm. Sliktie zēni ASK Rīga sastāvā bija? Ja, nu bija. Tas nedarbi, darbi, nedarbi. Bija, nu, tas pats Breks. Nu, pēc tam postfaktum vinnējām to čempi, un tad es tik pēc tam uzzināju, ka viņš pēdējās dienas, divas, pilni, nu, viņam bija Škoda mašīna, iedot, kā teikt, viņš bija Kluba, ar to mašīnu. Jā. Nu, viņš bija tur no klubu uz klubu ar viņu izzinājies, tur, nu, droši vien es pat negribu iedomāties, kādā kondīcijā. Normāli, nu, jā, bet, nu, pēc tūras. Nu, jā, Alkorema, jā. Nu, jā, nu, to uzzināju. Un tāpēc arī viņu uz nākamo gadu, tur viņš pat zvanīja pats un lūdzās, bija gatavs par mazāku naudu, bet būtu tāds viņu ne. Vairs. Labi, sezonas laikā kaut kāda disciplīnas pārkāpuma, kaut kādas soda naudas, kur atvelk no algām bija kaut kas arī? Praktiski nē, varbūt tur kaut kāda vienreiz kaut kāds sīkumi bija, bet es zinu tikai tajā pēdējā gadā, ka man stāstīja, ka es nezinu, kurš tas bija viens saspēles vadītājs, kurš aizbrauc prom, bet to arī postfaktum tikai uzzināja no ārzemnieks amerikānis, viņam pēc tam dzīvoklī bija atrastas, nezinu, nu čupa ar Hennessy tukšām pudelēm. Nu čupa, nu nevis tur trīs, bet daudz. Mm-hmm. Un labi dzērien dzēra, nu? Nu jā, nu, nu labi algas saņēma, labi dzērien. Nu, tur arī pēdējā gadā ASK sāka braši, tur nu, vispār tur viss vinnē pēc kārtas, tur sastāvs vispār bija briesmīgs nolasīts. Un tā kā, bet nu, beidzās jā, kā beidzās. Beidzās kā beidzās, tā kā. Arī sliktie zēni aizbrauc prom. Tieši tā. Nu ko, Ģirt, visam labai varēs pienākt beigas un beigas pienākuši šim raidījumam. Un es saku to paldies, ka tu atnāci. Un komplektiņā tavai dāvankartē vēl arī Apollo kino divi apmeklējumi. Tā kā arī laipni lūgt par domīgu šopingu iespēju tev apmeklēt kino divām personām.
Paldies, paldies. Tā ka jāģirt. Saku tev lielu paldies. Un, nu, paldies, ka uzaicināji. Jā, nav par ko. Un, es nezinu, ko tev novēlēt. Jo es visiem novēlu, zin kā, izdošanos un tam līdzīgi. Nu, jānovēl droši vien ar tev to pašu. Kā jau zin tā, klasiskā veselība pār jau varēsim nopirkt pēc tam. Zin, kā. Pār jau tu sakārtos pats. Jā. To arī novēlu. Paldies, ģirt, ka atnāci. Paldies arī mūsu skatītājiem. Un, mēs ar jums tiekamies jau pēc divām nedēļām, kad šepat kopā ar mani atkal būs kāds eksis. Kurš, nu, teikšu godīgi, arī pats pagaidām nezinu, tā ka būs interesanti. Tiekamies, vislabi! Vislabi! Šis lielis sveic, kā pavadīt janvāru. Pavadi janvāru Dominā, jo izpārdošana ir tagad. Atlaids līdz 70%. Tici man, Dominā būs ko darīt. Domina, lai sanāk! Vitautas pēc branšo, pēc trakas, trakas palas arī Vitautas, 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 Vitautas Zini, Vitautas magnīs, tik tur netabūsi, zini Kādēļ repos? Repos, jo tas ir... Minītiņiem un sausu dzer Atgūsti enerģiju Mums ar basketbolu ir vairāk kā viena līdzība. Spēlētāji saspēlē neiztikt bez drošības. Pirms spērt pirmo soli, dara apdomāt savu pozīciju un izaicinājumus. Sadarbība nes labākus rezultāts, ja izvēles uzticamus partnerus. Kurš to spēj sniegt labāk? Ja kombinācijas spēlē pareizi, panākumi nekur neizpaliks. Latvijas basketbola savienība atbalsta. Aizdevums LV. Jubilejas 5. Sezonā Eksis sanāk Tirdzniecības centrā Domina Shopping. Raidījumu atbalsta –